Sveiki visiem! Es domāju, sagaidīsim kādus pirmos 10 cilvēkus, un tad varam sākt. Arī varbūt, ja tā ir pārāk augsta latiņa, tad varam sākt pēc pāris minūtēm. Labi, es domāju, sāksim. Mani sauc, vismaz prieks tiem, kas jau ir pievienojušies, bet es domāju, ka live streamu laikā mums noteikti pienosies vēl cilvēki. Mani sauc Rasmus Filips Geks, kas nezinu, es esmu valdes loceklis, ko tu domā. Un šodien es vadīšu lekciju par publiskās argumentācijas trikiem. Tiem, kas varbūt ir sekojuši jau līdz, ko tu domā, jūs noteikti, vai, jūs noteikti zinat, ka karantīnas laikā mēs mēģinām divas reizes nedēļā nodrošināt dažāda veida tiešsaistes lekcijas par debatēm. Pārsvarā fokus ir bijis uz dažāda veida argumentācijas prasmēm, arī uz veidiem, kā, piemēram, organizēt savu debašu klubu, kā attīstīt dažādas debatēšanas prasmes, uz kaut ko citu. Šodien lekcijas formāts būs bišķiņ laikam atšķirīgs no tām iepriekšējām debatēm, jo formāts nebūs tieši jo lekcija nebūs tieši par tikai debašu formātu vai par to, kā debatēt, bet lekcijai vairāk būs sasaiste ar tieši publisko telpu un politiķiem. Es pastāstīšu nedaudz par sevi, ne pārāk gari, bet īsumā pēdējos 5 gadus es darbojos, ko tu domā, un šajā laikā esmu ļoti daudz iesaisties gan pats, nebetējot dažādos debašu turnīros, gan arī pats vadot dažādu veidu argumentācijas nodarbības. Un šajā laikā es sāku vadīt arī argumentācijas nodarbības uzņēmumu darbiniekiem, tādām apmācību centrā Trivijums, kur tas, ko es pārsvarā daru, ir mēģinu paņemt tās lietas, ko es iemācījos debašu kustībā un debatējot pats, es mēģinu viņas aiznest tā kā plašāk cilvēkiem, kas varbūt nekad ar debatēm un argumentācijas prasmēm nav īsti saskāršies. Bet tā ideja šodienas darbnīcai ir tāda, ka gan pats daudz lasot un skatoties video gan par debatēm, gan arī sekojot līdz politiskajām aktivitātēm, viena lieta, kas man ir palikusi prātā vai kurai es gribu pievērst vairāk uzmanību, vai esmu pievērst vairāk uzmanību, ir tieši tas, kādā veidā politiķi komunicē ar cilvēkiem un kādas tieši metodes, apzināti vai neapzināti, politiķi izmanto, kad viņi piedalās publiskajās debatēs, gan pirms vēlēšanu cikla, gan intervijās ar dažādiem cilvēkiem. Un tas mērķis ir tā kā, kādā veidā tās metodas apkopot un sistematizēt un cilvēks viņām iepazīstināt. Un pamat ideja, protams, ir tāda, ka jo vairāk cilvēki iepazīsies ar šīm metodēm, jo vieglāk viņiem būs analizēt dažādi veida politiķu runas nākotnēm. Tas, ko mēs šodien darīsim, ir divas lietas īstenībā. Viena lieta ir, mēs analizēsim dažādas politiķu runas, no dažādām intervijām, debatēm, diskusijām, un mēs mēģināsim apskatīt uz kādiem konkrētiem konceptiem, jeb nu, tādām individuālām lietām, ko viņi izmanto. To, es domāju, mēs darīsim kādas pirmās 30-40 minūtes. Pēc tam, tas, ko mēs darīsim, ir, es mēģināšu kopā ar skatītājiem, tiem, kas jūs esat iesaistījušies, mēģināsim kopā paši paskatīties kaut kādas politiķu runas, un mēģināsim saprast vai izanalizēt un uzķert, vai tur ir kaut kādas metodas un triki, ko viņi izmanto. Tā kā jūs tiksiet cauri tām pirmajām 30-40 minūtēm, kur es apmēram iepazīstināšu ar dažādiem konceptiem, tad jums būs pašiem iespēja iesaistīties. Tā kā, urā, gaidām tās 30-40 minūtes. Ko es domāju vispār ar debatēm un diskusijām?
Protams, ir dažādi diskusiju formāti. Latvijā visizplatītākie ir viens ir kaut kādas politiskās debates, īpaši pirms vēlēšanām, ir vēlēšana cikls, un kaut kādus 2-3 mēnešus pirms tam sākās debates, kuras mūsdienās, nu, vai visskatīgākās mūsdienās, kas notiek, ir Delfi TV, kur parasti tiek aicināti visi partiju kandidāti. LTV1 parasti arī rīko dažādu partiju, kā apskats un debates. Bet ikdienā, protams, ir arī nu, tādas ikdienišķa rakstura intervijas. Piemēram, viens pret viens, kur intervija dažādas politiķus katru nedēļu, ir tieša runa, kur politiķi tieši debatē viens ar otru. Ir TV24 preses klubs, kur cilvēki tiek aicināti komentēt dažādas aktualitātes un tā tālāk. Un tā atkāpe, kas pirms mēs ejam iekšā darbnīcā, noteikti jāuztais, ir divējādi. Viena ir, ka, lai jūs man nepārtotat būt par politiķi, manuprāt, ir īstenībā diezgan grūti, un piedalīties publiskās diskusijās arī ir diezgan grūti. Tur ir dažāda veida ierobežojumi, kurus uz tevi kā politiķi uzliek. Tev ir pirmkārt ierobežots laiks, līdz ar to tu nevari vienkārši runāt, cik tu ilgi gribi. Tev, protams, ir kaut kāda, ir parasti kaut kāds iemesls, kāpēc dodies, piemēram, runāt intervijā ar cilvēku. Varbūt tas kaut kāds likumprojekts, kurā tiesaisies vai kaut kas cits, līdz ar to tas arī nu, tā kā iegrožo tev nedaudz tajā, ko tu vari pateikt. Un, protams, debatējot klātienē studijā, tev kā cilvēkam arī ir bišķiņ grūtāk noturēt uzmanību, iesaistīt auditoriju, tā kā tā ir tāda svarīga prasme, ko attīstīt. Līdz ar to, tur, kad es kritizēju politikas un to, ko viņi saka, tas, protams, nav atrauc no tā, ka ja tas politikas tas nav nemaz viegli, lai tur būtu un to darīt. Un otra atkāpa, laikam, ir tāda, ka, nu, tad, kad tu analizē politiķu runas, tad skaidrs, ka ir svarīgi atkāpties, varbūt nedaudz no saviem politiskajiem uzskatiem. Līdz ar to manās darbnīcās, tajās, ko es vadu gan šodien, gan citur, es mēģinu tā kā noķert to visu politisko spektru un parādīt kādu dažādu veidu politiku, neatkarīgi no tā, kuru partiju viņi pārstāv, kā viņi izmanto dažādas metodas, trikus, loģiskas kļūdas un visu kaut ko tādu. Tā kā, ja es rādu jums kādu konkrētu politiku, tas nav tāpēc, ka mans politiķis īpaši patīk vai īpaši nepatīk, tas ir tāpēc, ka es ieraudzīju kaut ko interesantu tajā, ko tas politiķis dara, un es gribēju to ielikt darbnīcā vai es gribēju, nu, nedaudz dziļāk parakties un saprast, kāpēc viņš to dara. Otra lieta, ko es gribēju nu, nedaudz ieskicēt, kas arī varbūt nedaudz teorētiski, mēs jau baigi aizrunājos, ir vispār no kādas skatu punktu tiek analizēts, tas, ko cilvēki saka. Ļoti ilgi tas, ko es darīju, ir, es mācīju cilvēkiem argumentāciju un dažādas argumentācijas prasmes. Un tas ietver lietas, nu, kā piemēram, kā labāk konstruēt argumentus, kā izvairīties no loģikas kļūdām, kā izmantot labi empiriskos pierādījumus faktus un tā tālāk. Bet jo vairāk es izmantoju dažādus piemērus un pats sāku sakot līdz politikai, jo vairāk es sapratu, ka īstenībā, kad tu analizē kaut kāda veida politiķu runas, tad primāri, nu, tu analīzi var veikt no tādām trīs skatu punktiem vai trīs prizmām. Viens ir tieši šīs te argumentācijas prasmes, kur tu ņem to, ko konkrēti cilvēks saka, un mēģini tā kā saprast, cik ļoti pamatots un labi argumentēts tas ir. Bet tieši tik pat lielā mērā analizēt politiķu runas parādās arī lietas, kas saistīts tīri ar komunikāciju. Tas, kā tieši tu kaut ko pasaki, cik labs publiskais runātājs tu esi, kādas varbūt citas metodas un trikus tu izmanto, lai izskatītos pārliecinošāks publiskajā telpā, kas ir otra lieta, nu, ko var tā kā analizēt un skatīties, domājot par politiskajiem runām. Un trešā lieta ir viss pārējais, ko es saucu par tā kā politisko kontekstu, jeb tas ietver visu, kas saistīts ar iemesliem, kāpēc tu kaut kādā brīdī kaut ko saki vai kaut ko dari kaut kādām politiskajām aliansēm un visu to pārējo. Es baigi detaļā šajā neiešu, bet tas, ko es gribēju pateikt ar šo visu, ir, ka saprotams, ka tu analizē konkrētu vienu mazu lietu, ko cilvēks dara debatē, tev sanāk varbūt nedaudz trivializēt to, ko viņš pasaka. Un, protams, ka vienmēr ir arī kaut kas plašāks, vienmēr ir citi iemesli, vai cilvēki kaut ko dara, un tu vari skatīties uz lietām, ko cilvēki saka vai dara no dažādiem skatu punktiem. Līdz ar to tajā nodarbībā mēs pārsvarā skatāmies uz kādiem argumentācijas vai komunikācijas aspektiem, bet tas, protams, nenozīmē, ka mēs pilnīgi ignorējam vai nezinām, ka ir arī kaut kāds varbūt politiskais konteksts vai iemesli, kāpēc politika kaut kādā konkrētā veidā kaut ko prezentē. Tā kā, nu, vienkārši atkāpē, lai saprastu, ka tas spektrs ir tās nedaudz plašāks. Labi, ko mēs šodien apskatīsimies? Es,
Es mēģināju apkopot šeit, laikam, 10, 9, 10 dažādas lietas, dažādas konceptus, ar kuriem es jūs gribu iepazīstināt. Noteikti jūs kādas no šīm lietām jau esat redzējuši, varbūt tieši vai netieši pamanījuši, bet tā mana ideja vai veids, kā es parasti mēģinu vadīt darbnīcas, ir, es mēģinu pēc iespējas vairāk parādīt dzīvē, ja izvilkumos no politiskām debatēm, kur tieši šī konkrētā lieta, kurai vajag pievērst uzmanību, parādās. Un tā atšķirība varbūt starp citām kritiskās domāšanas darbnīcām, ko jūs parasti esat redzējuši, ir, ka man nepārāk patīk tādi teorētiski un hipotētiski piemēri, ka cilvēki, piemēram, māca par loģikas kļūdām, kas noteikti ir interesanta tēma, tu izmanto kaut kādu tur lienītē pateica mājai un tā tālāk. Jo es domāju, ka tādus piemērus, tie piemēri netika labi iedod to krāsu un netika labi tev ļauj izprast un pēc tam dzīvē atpazīt, kur reāli tās lietas parādās. Un tāpēc es uzsvers gan šodien, gan nākotnē būs tāds, ka mēs mēģināsim skatīties, nu, mēs mēģināsim skatīties īstus piemērus, mēģināsim izanalizēt, kas tieši tajā konkrētajā piemērā notika. Jums ir kaut kādi jautājumi, es ceru, ka jūs pagaidīsiet līdz beigām, droši varat rakstīt čatā, un tad pašās beigās aiziešu vai mēģināšu aiziet atpakaļ pie tiem jautājumiem. Labi, pirmā lieta, ejot šajā visā iekšā, pirmā lieta, ko jums māca, jūs esat kļūst par politiku, un jūs ejat, teiksim, uz mediju treniņiem, kas ir klasiska lieta, ko cilvēki dara, ir veidi, kā tīt galā ar nērtiem jautājumiem. Principā, saskaroties ar publiku, tā ir numur viens lieta, ko jūs darīsiet. Jums uzdos kaut kādu nērtu jautājumu, un jūs būs jāmēģina uz to nērto jautājumu dažādos veidos atbildēt. Citreiz izdosies labāk, citreiz izdosies sliktāk, bet tā pamat būtība ir, ka, ja tu trenējies saskarsmē ar mēdījiem, tas primārais treniņš ir, ka tev uzdod ļoti nērtus jautājumus, un tu mēģini saprast, kā ar viņiem tik galā. Un es esmu ieskatījis divas lietas, vai divas klasiskas paņēmienas, kas, man liekas, bieži parādās un bieži novērojami. Viena lieta ir, ka nērto jautājumu tu kaut kādā veidā mēģini ignorēt. Un ar ignorēt es domāju, ka tu izliecies, ka tas jautājums nenotika. Jo nu, tā pirmā mācība, ko droši vien politiķiem parasti pastāsta, ir, ka tu neatbildi uz to jautājumu, ko tev uzdeva, tu tur atbildi uz citu jautājumu, kas tev liekas interesantāks vai tas tev liekas saistošāks. Un tās metodas ir dažādas, jūs varbūt par dažām no viņām esat dzirdējuši, viņas mēdz saukt par maldugunu vai uzmanības novēršanu loģikas kļūdu kontekstā, bet, protams, tas kopējais konteksts ir plašāks, bet ideja ir, ka es nemaz neatbildu to jautājumu, ko cilvēki man teica, es atbildu uz kaut ko citu. Un otra metode ir, ka es uzdodu kaut kādu pretjautājumu cilvēkiem. Šis kaut kas, ko es nesen pamanīju, kas ir diezgan aktuāli, kad es mēģinu nu, kaut kādā veidā izskatīties pārliecinošāks, metot pretī jautājumus, uz kuriem intervētājiem vai citam cilvēkiem ir grūti atbildēt. Un tādā veidā liek viņam izskatīties nedaudz nekompetentam, bet nu, mēģinu arī parādīt sevi tādā bišķiņ labākā gaismā. Tas pirmais piemērs, ko mēs apskatīsimies, ir no intervijas ar Jānu Domburu, kur ir esošā labklājības ministra Ramona Petrāviča. Un šajā te piemērā diezgan interesanti, ka nu, tajā laikā, protams, Ramonai Petrāvičai, tas bija pirms apmēram gada, kad tika veidot valdība, viņai tā galvenā lieta, ko viņai pārmeta, bija tas, ka viņas uzņēmumā, kur viņa kādreiz strādā, iespējams ir maksāts aplokšņa algas. Protams, ka viņa aizgāja pie Dombura šajā te viens pret viens formātā, viņai par šo te prasīja. Un šī ir tā viņas atbilde, kur viņai tā kā tieši paprasa, nu, šeit maksāja vai nemaksāja algas. Nemaksāja algas aploksnēs. Tie ir veikali. Es pareizi saprotu. Un tie transporta ir biznes. Un transporta biznes. Jā. Tie ir veikali, kas nozīm franšīzes vai kā ne viņi tur funkcionē, tie ir tā kā LV veikali vietējie. Jā, LV un Bolt Store. Cik no tiem 26 cilvēkiem strādātais veikalos par minimālo algu nepilnās lodzēs? Un cik kaut kur citur? Tā kā, ja vispirms komentējot par apgrozījumu, tad transporta biznesa apgrozījumu vispār nevar sastaistīt kopā ne ar darbiniekiem, ne ar pēļņu, jo tur tas pavisam ir savādāk lieluma, tā frakts var būt 5000, varbūt tās vērta, bet tas pārvadājuma ilgums var aizņemt varbūt tās dienas. Ko jūs to gribat teikt, ka no tiem 1,9 miljoniem transports nesastāda lielu daļu? Transports apmēram pusi sastāda, varētu būt. Vai nav pat, slikti? Nu, no apmēram tā rēķinot. Bet jā, par lauku veikaliem, lauku veikalos darba laiks ir no 9 līdz 6, un tie ir ciemtiņa principā, mums lauki izmirst.
Un šeit tiešām tie veikali, kas turās vairāk gandrīz, vai tas ir labdarības sociālais darbs? No 26 cilvēkiem, cik strādā veikalos? Nu, jūs noteikti redzējāt, ka tā pamata būtība ir, ka te uzdod tādu diezgan konkrētu jautājumu. Un tas, ko bieži var debatēs redzēt, ir, ka jo plašāks jautājums tev kā politiķim, piemēram, tiek uzdots, apmēram, ko jūs domājat, vai kāds ir jūsu viedoklis par augstskolu reformu, vai kāds ir jūsu viedoklis par kādu lietu tiks, jo plašāks ir tas jautājums, jo vieglāk tev kā politiķim runāt par pilnīgi jebko. Un jo specifiskāks un konkrētāks jautājums ir, jo grūtāk tev ir izvairīties no tādas precīzas atbildes. Un šajā kontekstā skaidrs viņai prasa, ļoti konkrētu faktu, ko pēc tam varētu pārbaudīt un salīdzināt ar kaut kādiem datiem, un viņa mēģina runāt par fraktīm un to, kā tas strādā, viņa mēģina runāt par to, cik slikta Latvijā ir, teiksim, reālās attīstības politika. Tādā veidā izvērotas, bet skaidrs, ka Domburs, kā jūs jau redzēsiet šajās te video arī bišķiņ vēlāk, viņš to nepārāk viegli ļauj izvairīties no atbildes jautājumiem. Šeit ir otrs video, ko es nesen piefiksēju. Šis video ir saistīts ar šo te Kraibankas civilu lietu, kas nesen bija. Tiem, kas seko līdzi publiskajā telpā ziņām par to, ir attīstībā par deputāts Mārtiņš Bonders. Un Mārtiņš Bonders, viņš kādreiz bija Kraibankas valdes loceklis, un tagad ir civilu lietu par to, vai viņi ir izsnieguši kredītus, un vai šie kredīti bijuši izsniegti pamatoti, un šajā civilu lietu augstākajā tiesā zaudēja, līdz ar to viņi tā kā tiek solidāri piedzīt atbildību. Un šis ir vienkārši viens izvilkums, to de facto sižeta, kur viņam uzdod tāds ļoti nērts jautājums par to lietu, mēģina saprast, cik lielā mērā viņš bija zinājis par to, ka šie kredīti tiek izsniegti ar bankas īpašnieku Antonovu saistītām firmām. Jūs droši varat tālāk viss šīs te detaļas iet un skaidrot pie mana advokāta. Bet tam Sankt Pēterburgas uzņēmumam tur savukārt bija norādīts, ka viņam gadu ieņēmumu pat napi kredīta procentus varētu nosakt. Nu, saprotiet, tas bija attīstības projekts, ja es pareizi atceros. Un? Nu, attīstības projekts mazliet citādāk finansē un mazliet citādāk skatās uz viņu finansēšanu, vai ne? Nevienu kredītu neizsniedz tā kā tiesā prasītāja puses prasīja, tātad skatoties pēc, tātad domājot, ka notiks organizācijas likvidācija. Nekad tā nenotiek. Bet šim te Sankt Pēterburgas kredītam tur galvotājs bija persona, kas vēlāk arī kļuva par bankas valdes locekli, viņš arī Antonovu kompānijās citās bija strādājis. Vēlāk. Atslēgas vārds ir vēlāk. Tanī brīdī. Jūs taču nevariet pateikt, kā pasaule attīstīsies. No, pasakiet, kas notiks pēc diviem mēnešiem no šodienas. Nu, nepateiksiet. Jūs nezinājāt, ka tur ir Antonovs. Nu, es saku, pasakiet, kas notiks pēc diviem mēnešiem. Jūs nezinājāt. Pasakiet, kas notiks pēc diviem mēnešiem no šodienas. Latvija. Latvijas ekonomikā, Latvijas sabiedrībā. Es domāju, ka jūs nevariet pateikt. Man liekas, ir trīs interesantas lietas, ko viņš te iztera. Viens ir tā vai ne forma, kad tu pasaki kaut kādu apgalvojumu, attīstības projekts finansē citādāk un vērtē citādāk, nu tāds vai ne. Nu, it kā, ka tas būtu tāda ļoti, ļoti acīm redzama lieta, ko visiem vajadzētu zināt. Un tādā veidā viņš žurnālistam mēģina viņu tā kā novest no trases un parādīt, ka viņš tur nekompetents un nesaprot, kā bankas strādā. Otra lieta ir tas, kā viņš, viņam uzdod kādu jautājumu, un tad viņš paņem to vienu frāzi vēlāk, un tad no tā vēlāk mēģina uztaisīt, atslēgas vārds ir vēlāk, un salikt to kopā ar to trešo lietu, kas ir tāds ļoti acīm redzams vispārīgs jautājums par nākotnes nenoteiktību, un tad tā saistība ir, ja tu nevar pateikt nākotni, tad līdz ar to es nevarēju zināt tajā brīdī, ka tas nākotnē nākamajā notiks, pat tur ir varbūt kaut kādi fakti un liecības, kas liecina par pretējo. Tas laikam tās trīs lietas, kurām vajadzētu pievērst uzmanību. Otra lieta, kas man liekas interesanti, ir, kad šis politiķis kaut kādā veidā mēģina savu pozīciju uzlabot saistībā ar to otru pusi, vai intervētāju, vai citu cilvēku, ar ko viņš debatē. Un bieži vien cilvēki mēģina darīt divas lietas. Viena lieta ir, ka tu mēģini kaut kādā veidā to otru pusi kritizēt, un skaidrs, ka tur kaut kāds spektrs ar to veidu, kā tu var kritizēt. Tās ir tādas ļoti maigas lietas. Piemēram, klasiska lieta, ko cilvēki dara, ir, ja tevi intervē kaut cilvēks, viņi sauc pirmajā vārdā,
tā kā, nu, mēģinot mazināt viņa to autoritāti skatītāju acīs, kas tāda, nu, diezgan maza lieta, bet kaut kādā mērā es tev noliektu palīdz. Un tad, protams, tās ekstrēmās lietas, un tās ekstrēmās lietas ir tur tādi ļoti spēcīgi ad hominem uzbrukumi pret cilvēkiem, kur tu viņus kritizē, saka, ka viņi kaut ko citu lobē, vai ka viņiem ir interešu konflikts un tā tālāk. Tad kritika ir tas viens aspekts. Bet otrs aspekts arī ir, nu, kaut kādā mērā komplementēt cilvēkus, ko arī esmu novērojis, ka politiķi mēdz darīt, kas ir, nu, kaut kā uzsvērt, ka viņi labi kaut ko zina, vai viņi ir labi sagatavojušies intervijām, kaut ko izpētījuši, vai arī akcentēt kaut kādu viņu darbu, viņu darbus vai viņu vai lietas, labas lietas, ko viņi izdarījuši pagātnē, un tādā veidā, nu, arī tā kā gan sevi padarīt varbūt tādu bišķiņ cilvēcīgāku, gan arī radīt varbūt vai nostādīt to politiku tādā, nu, bišķiņ neērtākā pozīcijā, to otru pusi neērtākā pozīcijā, kad viņiem tev jāaktizē, bet, nu, tu esi pret viņiem tāds tā kā nedaudz jauks. Es parādīšu arī divus piemērus. Viens piemērs ir no Rīta Panorāmas. Šeit ir vecais Artus Kaimiņš, kāds viņš bija pirms kuriem diviem gadiem, kad viņš, nu, viņš aizvien tās diezgan skars, bet tagad viņš nedaudz politisks mērenāks politiskajā retorikā. Šeit iet runa, vai šis ir izvilkums no laika, kad bija diskusija par skolu reformu, un tā pamata diskusija šajā te klipā ir par to, vai skolēm skolas būtu jāiet jau no 6 gadu vecuma. Un šeit Artis Kaimiņš pārmet šeit intervētāju, kā jūs redzēsiet, ka tas jautājums, ko viņi uzdod, nav objektīvs, kas tāds kritikas piemērs. Pagaidām nav palikusi pat stāvoklis. Tik daudz rindas, tik lielas rindas, kādas šobrīd ir Rīgā, pieņemsim. Tās nav pieņemamas, ko es atkārtošu šobrīd. Un ja tās rindas nebūs, viņas nebūs tad, ja nebūs valsts pārziņā šie te bērnās. Jo mēs gribam noskaidrot jūsu nostāju. Vai šobrīd jūs atbalstat izglītības reformu, kas nozīmē kompetencijas balstīto mācību saturu ieviešanu, kā arī skolas gaitu uzsākšanu no 6 gadu vecuma? Vai kādi ir jūs nostāji? Atbalstat, esat pret? Man nostāja tāda, Linda, ka jūs nedrīkstētu man jautāt nevienu jautājumu par vienotības priekšlikumiem. Bet jūs esat deputāts, jums būs jābalsto. Bet jūs šorīt no rīta pamodāties ar vienotības frakcijas vadītāju. Jūs dzīvojat ar viņu kopā, un jūs gusts man, nē, stop, Linda, tā ir ļoti svarīga lieta. Artis, jūs nesat objektīvi, jūs nesat objektīvi, jā, bet jūs nesat objektīvi, jūs nesat objektīvi. Jā, nu, man liekas tāds diezgan neētisks un nedaudz kreķinisks jautājums, bet kaut kādā mērā, nu, viņš negrib šo jautājumu atbildēt, īsti nezinu, kāds tas politiskais konteksts, kāpēc tas tā ir, bet viņš negrib pieņemt pozīciju par šo te jautājumu, un tā rezultātā viņš atrada veidu, kā no tā izvairīties, pateikt, jūs uzdot jautājumu par savu dzīves biedra priekšlikumu, un tāpēc es šo jautājumu neatbildēšu, jo jūs neesat objektīvi šajā te intervijā. Šeit ir otrs gadījums, ko es pamanīju, kad es uzmanīgi sekoju līdzi valdības vēlēšanas procesam pirms pusotra gada, un šajā te procesā vienu brīdi, kad Aldis Govzanis bija premjerministra kandidāts, viņš bija atnācis šajā te viens pret viens intervijā ar Jāni Domburu, un tur viņš tā kā vienā brīdī izmet tādu komplimentu Domburam, kas man liekas, šī ir diezgan interesants, jo es nekad nebija redzējis, kāds, nu, tādā veidā Domburam varbūt mēģināt pielīst, ko kādā veidā izsist viņu no sliedēm, bet, nu, jūs lūdzu redzēsiet, ko es tā domāju. Citāts, kas vismaz atreferējumā vienā sižetā skanēja no Alba Gobzema. Delfa? Nē, LSM-ā, kā Gobzems apsver versiju aicināt cilvēkus ielās. Noraksturojiet, kas ir tā pa ideja un cik viņa ir precīzi, neprecīzi? Viņa ir absolūti neprecīzi. Es tā neesmu nekad teicis. Es esmu teicis, ka es aicinu cilvēks mosties un aizsargāt savus tiesības, savu demokrātiju. Kas ir šai gadījumā jāaizsargā, jūsuprāt? Ja tiek apdraudēti demokrātijas pamatprincipi, kur ietvaros faktiski tiek radīti apstākļi, lai neviens jauns politiķis, faktiski, lai ik vienu jaunu politiķu varētu torpedēt pirms valdības apstiprināšanas. Faktiski, ar pielaidi valsts noslēpumam? Vai kaut ko līdzīgi? Vai kaut ko līdzīgi. Nu, tā var izrīkoties ar ik vienu. Arī Jānis Domburs var nākt tātad politikā. Starp citu, Jānis, labprāt, ja apstiprinās man valdību, gribētu aicināt tevi par premjera birojā sabiedrisko attiecību tātad nodaļas priekšnieku. Zemes piedāvājums, Gobzem kungs. Nē, es domāju, ka tas ir... Ne pirmais, ne 21. Es domāju, ka, Jān, tas ir... Es domāju, ka arī... Nu, es biju priecīgs, ka viens no visgudrākajiem Latvijas žurnālistiem strādāt valsts labā. Jūs gan to gribētu?
lietas strādāt jūsu labā, bet tas neko ne, vēl... Tas ir valsts labā. Tas ir valsts labā. Tas nav uzreiz automātiski valsts labā, bet pabeidzot par jūsu versijām, jūs sapratāt. Nu, tad, tad skaidrs, ka sākumā, kad viņam uzdotā jautājumu par tautas aicināšanu ielāc, viņš tur mēģina sākt ar ilustrāciju, Jānis Dombrovs gribētu teikt politikā un tā tālāk, tur viņš tā kā ieiet šajā divainajā komplementā, bet atkal, ņemot arī, esmu redzējis ļoti daudz Domburu diskusijas, nekad nebija redzējis, ka cilvēki šādā te veidā mēģinātu Domburam vai viņu tā kā komplementēt, ko viņš varbūt ir vai ir, protams, pelnījis kaut kādā mērā, bet jā, diezgan smieklīgi. Trešā lieta. Latviski, es to teiktu par tādu tā kā sakāmo tēžu atkārtošanu. Angliski varbūt tāda frāze, kas ir līdzīga nailing the line vai nailing what you have to say, say kaut kam tādam. Tā pamata ideja ir tāda, ka ja tu esi, nu, pareizi, ja esi prasmīgs politiķis vai prasmīgs publiskais runātājs, nekad neies uz publisko runu, neiesi teikt publisko runu vai neiesi publiskām debatēm, jo tu neesi jau sagatavojis kaut kādas savas galvenās tēzes, ko tu gribi pateikt. Kas ir jau pirms tam izstrādāti, angliski tas sauc par talking points, jeb lietas, nu, kuras te obligāti jānokomunicē sabiedrībai. Tā kā, nu, ja tu labi gatavojies, tev labu komandu, tev vienmēr būs kaut kādas tēzes, kuras tu gribēsi pateikt. Un tas, ko tu parasti dari, ir, ka neatkarīgi no jautājuma un tā, nu, par ko tas jautājums ir, tu kaut kādā mērā mēģini aiziet atpakaļ uz tiem saviem talking points vai uz tām savām tēzēm, tāpēc, ka tu zini, ka tas ir galvenais, kas tev ir jānokomunicē un galvenās lietas, par ko tev ir jārunā un kas tev ir jāpasaka tajā konkrētajā diskusijā. Es jums parādīšu vienu piemēru, kurā nu, šo te nedaudz tādā ekstrēmā gadījumā Darets Milibands, kas bija kādreiz Labour partijas līderis Lielbritānijā. Un viņš laikam ir zināms, un viņam ir tāda bēdīga slāna reputācija ar to, ka viņš ļoti daudz atreferē lietas, kas ir iepriekš uzrakstītas. Bet šajā te video ļoti labi var redzēt, ka cik lielā mērā viņš ignorē to jautājumu, kas tiek pateikts, un kā viņš ar dažādām frāzēm šķietam izklausoties atšķirīgi, visu laiku īstenībā nepasaka neko citu kā savu vienu galvenu lietu, kas ir saistīta ar nu, protesta kompromisu, kas ir tajā laikā politiskā aktualitāte. These strikes are wrong at a time when negotiations are still going on. But parents and the public have been let down by both sides because the government has acted in a reckless and provocative manner. After today's disruption, I urge both sides to put aside the rhetoric, get round the negotiating table and stop it happening again. I listened to your speech in Wrexham and you talked about the Labour Party being a movement. A lot of people in that movement are the people who are on strike today and they'll be looking at you and thinking, well, you're describing these strikes as wrong. Why aren't you giving us more leadership as a leader of the Labour movement? At a time when negotiations are still going on, I do believe these strikes are wrong. And that's why I say both sides should, after today's disruption, get round the negotiating table, put aside the rhetoric and sort the problem out. Because the public and parents have been let down by both sides. The government's acted in a reckless and provocative manner. Well, I spoke to Francis Moore before I came here and the tone he was striking was a very conciliatory one. Do you think there's a difference between the words they're saying in public and the attitude they're striking in private in these negotiations? Are there negotiations in good faith, would you say? What I say is that the strikes are wrong when negotiations are still going on, but the government has acted in a reckless and provocative manner in the way it's gone about these issues. After today's disruption, I urge both sides to get around the negotiating table, put aside the rhetoric, and stop this kind of thing happening again. Jūs apājām saprotāju domu, vai ne? Skaidrs, ka tādā, nu, parastā diskusijā tas nav tik acīm redzami, un, protams, tur nav arī blakus transkripts, tam, ko cilvēki saka, bet kaut kādā mērā bieži jūs paskosiet līdzi, cik bieži konkrēti politiķi varbūt atkārto kaut kādas frāzes vai kaut kādus teikumus debatēs, tad jūs arī, nu, varēsiet izsakot līdz tam, kas ir tas viņu galvenais talking points, ko viņi mēģina pateikt. Un ja ir kaut kāds viens teikums vai viena frāze, ko viņi atkārto vairākas reizes, vai vairākas reizes pasaka, tad tas parasti ir mērtiecīgi, nevis vienkārši, ka viņiem gadījās tā vien to pašu pateikt vairākas reizes. Ceturtā lieta. Es to nosaucu par tādu ziloņu izvilkšanu no fakta, vai izvilkt no fakta ziloņu, kas kādā mērā nu, ir saistīts arī ar loģiku, kādā veidā tu būvē argumentus, bet tā pamata metode ir, ka tavā rīcībā vai tas, uz ko atsaukt, ko tu atsaucies, kā debatētājs, ir kaut kāds viens fakts. Un tas fakts varētu būt, nu, jebkas, tas varētu būt kaut kāds piemērs, kaut kāda sava pieredze, kur tu pats biji, stāsts, ko tu cilvēkiem mēģini atstāstīt, cerēs tā ir statistika, grafiks, pētījums, nu, jebkas. Un tad uz tā fakta, tas, ko tu dari, tu būvē
kaut ko ļoti plašu, ja tu viņu apaudzi ar kaut kādiem dažādiem secinājumiem, plašu retoriku, tu izdari kaut kādus ļoti nu, tālejošus secinājumus, kurus no parasti no tā fakta nevar izdarīt. Loģikā vai loģikas kļūdā šo parasti arī mēdz saukt par pārsteidzīgu vispārinājumu, kad ir tieši viena kāda konkrēta lieta, un tu pārsteidzīgi izdari kaut kādu secinājumu. Bet nu, tādā komunikācija ikdienas tas parasti ir plašāk, tāpēc, ka tas, ko tu būvē ap to faktu, ir nu, visa tava atbilde vai visa tava retorika, nevis tikai kaut kāds viens secinājums, ko tu gribi pateikt. Es jums parādīšu divus piemērus, kur šis ir diezgan acīm redzami. Viens piemērs ir Dizis Šmits, kurš saimas deputāts tagad, bet kad Egilu Levitu, pirms Egilu Levitu ievēlēja par valsts prezidentu, viņš bija arī viens no cilvēkiem, kas tika virzīts valsts prezidenta amatu. Un šeit viņam tiek uzdots jautājums par biznesa attīstību Latvijā. Un pasakojot līdzi, kas ir tas stāsts, ko viņš pastāsta, un kas ir tā viena lieta, uz ko tas stāsts pašās beigās ir balstīts. Tā mūsu problēma, kas mums jāatrisina, ir tas, ka mēs esam šai uzņēmībai salikuši tik daudz šķēršļus, tik daudz apgrūtinājumus. Mēs esam radījuši vietējā tirgu tādu nodokļu sistēmu, kur pēc tam mēs brīnamies, ka mums ir tik liela daļa ēnas ekonomikas. Mēs esam radījuši Latvijā šobrīd apstākļus, ka atvērt rūpnīcu, vienveidu rūpnīcu Latvijā, Igaunijā, Polijā un Lietuvā salīdzinoši. Latvija ir vissliktākā vietā. Tas ir tas, kas ir jāmaina. Mums ir jāatsabaļina darbinieks no nodokļu sloga, mums ir visaugstākie darbspēka nodokļi šajā reģionā. Mums ir tā sanācis ar Roika afērām un savādāk, ka mums gala enerģijas cena ir viena no augstākiem Eiropas Savienībā, kas visi kopā radīs situāciju, ka ne tikai ir grūti atvērt uzņēmumu Latvijā, bet arī investīcijas ne tikai nenāk, bet sāk pazust. Tas ir tas, kas ir jāizdara, jānoņem šie slogi un jājo Latvijas uzņēmības garam sasniegt tās virsotnes, kur mēs tiešām varam nokļūt. Tas ir būtiskākais un iedvesmot nāciju un pārliecināt, tas ir tieši prezidenta uzdevums. Ka tie soļi, kas tiks pieņemti, viņi būs ilgtspējīgi, ka netiks mainīti pēc pusgada. Prezidenta institūcija ir visstabilākā institūcija valstī, kas var šos solījumus arī turēt un nest atbildību sabiedrības priekšā. Paldies, Šmitkungs, bet pavisam īsi. Jūs minējāt par to, ka šeit grūti atvērt rūpnīcu un Doing Business saka, ka Latvija ir augstāk par Poliju diezgan krietni. Doing Business, es neticu šim kritērijam, es ticu ražošanas izmaksām, kas viena veida rūpnīcai, ja mēs precīzi tādu pašu rūpnīcu uzliekam Valkā vai Valgā, gadā starpība veido 500 tūkstoši eiro. Doing Business jūs neticat? Es neticu šādiem te mākslīgiem pētījumiem. Paldies. Doing Business ir diezgan salīdzinošs pētījums, kas skarās uz ļoti plašu kritēriju apjomu, nu, kad viņi vērtē, teiksim, to, cik viegli valstī ir uzsākt biznesu. Bet skaidrs, ka nu, īsti nevar saprast, vai tas piemērs, ko viņš izmanto par rūpnīcu Valgā vai Valgā, vai tas kaut kas, ko kāds viņa draugs viņam teica, vai kur viņš pats ir bijis iesaistīts, vai par ko viņš lasīja. Bet nu, jūs redzējāt, cik viņš daudz lietas piemērs turklāt. Valsts ir milzīgs nodokļsloks, OIK afēra, ļoti slikta biznesa vide, un tad, kad nu, tā kā rēderam ir kaut kāds fakts pretī no bišķiņ spēcīgāka empirisko pierādījuma avota, viņš pasaka, ka šis nav svarīgs, svarīgs ir tas viens fakts, uz ko es atsaucos. Šeit ir vēl viens piemērs, ko pirms diviem gadiem eiro, diviem, trīs gadiem konferencē par eirozonu, pieciem gadiem eirozonā Latvijā, kur bija Jānis Ašlais, ko tagad cilvēki zina viņu bišķiņ vairāk, jo viņš ir jaunā ekonomikas ministra padomnieks saistībā ar Latvijas stratēģiju, lai cīnītos pret koronavīrusa izraisītajām ekonomiskajām sekām. Bet kādreiz viņš, nu, vai zin, viņš arī zināms kā tāds devils advokāts kaut kādā mērā, jo nu, šajā konferencē viņš, piemēram, saka, ka Eiropas Savienība, eirozona ir tīpaši nav nemaz tik rožaina un tik jauka, un ka nu, viņas nav nemaz tik daudz vērtība vai jēga. Un šeit viņš mēģina pamatot, kāpēc viņa prāt tas tā ir. Un Latvijā cilvēkiem diskutējot par eiro un pirms eiro ieviešanas tika daudzas tēzes popularizētas, kurām es nepiekrītu un teicu, ka tā nebūs. Un man izrādījusies ir taisnība. Un daudz cilvēki vienkāršotā veidā teica, mēs iestāsimies eirozonā un kaut kā ekonomika izlīdzināsies, konverģēsies, būs vairāk investīcijas, tika teikts. Tirzniecība palielināsies. Tas viss nav tā bijis, tādēļ, ka tas ir atkarīgs vairāk no fundamentāliem ekonomiskiem faktoriem. Es gribu padalīties ar dažiem grafikiem tikai.
Piemēram, šis grafiks ir Latvijas preču un pakalpojumu eksports, zilais ir eksports uz ne-eirozonas valstīm, sarkanais uz eirozonas valstīm. Mēs vēl ar vienu kopumā preces un pakalpojumus daudz vairāk eksportējam uz ne-eirozonas valstīm nekā uz eirozonas valstīm, un pieaugums eksportam uz ne-eirozonas valstīm ir ātrāks nekā uz eirozonas valstīm. Šis ir arguments vai pārdoma par to, cik lielā mērā eiro ir nozīmīgs ārējai tirdzniecībai, un cik ļoti viņš atvieglo vai arī kaut kādā veidā mazina izmaksas Eiropas eiro sakarā. Es domāju, ka tas rāda, ka faktiski konvertācijas izmaksas un izmaksas, kas saistītas ar valūtas kursa nesvārstību, nav būtiskas, tādēļ, ka viņas ir niecīgas kopumā pret pārējām izmaksām, kas ir būtiski, ir vai ekonomikas darbojās, vai viņas ir efektīvas. Šis tāds bišķiņ sarežģītāks piemērs tagad arī diezgan populāri publiskās diskusijās, tev tāds grafiks krāsains, ko tu visiem parādi, bet tā būtība tam, ko viņš saka, ir, ka šeit ir viena statistikas dati, Latvija uz valstīm, kas nav eirozonas valstis, eksportē vairāk nekā uz valstīm, kas ir eirozonas valstis, un tas pieaugums ir bijis straujāks, ko mēs iestājāmies eirozonā, un tā viņš secina, ka tās konvertācijas izmaksas par eiro uzņēmumiem īsti nav svarīgas, ka nu, uz eirozonu mūsu biznesa neattīstās tik strauji, un tāpēc nu, šis te biznesa varbūt uz austrumiem, uz strādājās uz valstīm tā kā attīstās straujāk. Bet skaidrs, ka tur ir nu, vēl vesela kaudze ar lietām, par ko tu vari domāt, tā ir skaitā par to, cik lielā mērā būt eirozonas loceklim, vispār ietekmē tavu eksportspēju varbūt arī uz citām valstīm un tā tālāk. Bet nu, tā būtība atkal ir rekur kāds viens grafiks, un, protams, viņam tur vēl ir grafika, viņš runāja par citām lietām, kas ar to saistītas, un šeit ir mani trīs lielie secinājumi, ko es no šīta grafika izdaru, kas, nu, varbūt ir arī nedaudz pārsteidīgi. Nākamā lieta. Šī lieta saistīta ar to, cik lielā mērā cilvēki mēdz pārspīlēt argumentu būtību vai secinājumus, līdz kuriem viņi tiek. Un šeit ir, manuprāt, tādas divas klasiskas lietas. Viena ir slidinās nogājas loģikas kļūda. Tiem, kas varbūt jūs esat skatījušies darbnīcas par loģikas kļūdām, jūs zinat to būtību, bet ideja ir, ka būvējot savu argumentu, tu ļoti strauji pārlec pāri loģikas soļiem un mēģini nokļūt par kādu lielu secinājumu. Un tas, ko tu vienmēr argumentācijā dari, ir nekur lielais secinājums, un tad tu to izmanto, lai argumentētu pret citiem cilvēkiem, vai tu izmanto tas sekas, kā sekas, kuras tu jau esi pierādījis. Klasiski arguments, kas tiek izmantots viskaut kur, gan runājot par dzimtes identitāti cilvēkiem, kur sakot, kur tu saki, ai, tagad jau mēs visi tur, tā kā, pieņemsim citas identitātes, identificēsimies ar dzīvniekiem un vēl kaut ko tādu. Bieži izmanto argumentus arī tādās sensīvās tēmās kā migrācija. Ievadīsim visus bēgus no Āfrikas, tādās tēmās kā tur abortu aizliekšana vai ģimenes vērtības, kur tu saki, tagad ģimene vairs nebūs svarīga un tā tālāk. Otra lieta, kas šis arī parādās kaut kādā mērā, ir ja tu netaisi slidno nogāzi, ja tu netaisi šo te loģikas ķēdi, tad cirais tu taisi tādu ļoti pārspīlētu analoģiju, kas ir, ka tu paņem kaut kādu ļoti ekstrēmu lietu un saki, šī te mazā lieta, nesvarīgā lieta ir tikpat slikta kā šī te ekstrēmā lieta. Un saka, ja mēs darām šo mazo lietu vai šī mazo lietu noteikti, tas ir tikpat slikti kā kaut kas milzīgs absolūti acīm redzam daudz sliktāks. Šeit atkal divi piemēri. Viens piemērs ir no aizsardzības ministru debatēm, kas bija atkal 18. Gadā pirms Saeimas vēlēšanām. Šeit ir Rihards Kozlovskis, un viņš argumentē par interneta portāliem, un viņš mēģina pastāstīt vai stāst par to, cik lielā mērā, nu, ja mēs Latvijā slādzam kaut kādus interneta portālus ciet, vai Kremļa ietekmētos mēdījus ciet vai ierobežojam, tad mēs tagad virzamies uz kaut kādu autoritāru valsts iekārtu. Ten bija jābūt jau. Paldies, Rablauskungs. Nu, divas lietas. Pirmā, es saprotu, teiksim, tad, kad ir izdevīgi, tad mēs runājam par demokrātiskām vērtībām, tad, kad nē, tad mēs slēdzam ciet telekanāls, un tad mēs arī Facebooku cenšamies ietekmēt un citas lietas. Un ar ko tad mēs, teiksim, atšķirsimies no Ķīnas Tautas Republikas, kritizējam par Ķīnas Tautas Republiku par to, ka viņam no Facebook cilvēktiesību pārkāpumu, un pēc tam mēs sakam, jā, ziniet, mums šeit ir, teiksim, draudi, un teic, mums vajag aizslēgt visu ciet. Saprotiet, tā problēma ir tāda, ja? Atceriesimies vēsturi, sāksiet ar vienu laikrakstu, pēc tam ar diviem, pēc tam jūs pabāzīsiet zem nacionālas drošības jebko. Un jebkuru, kas jums nepatīks, jūs vienkārši aizslēgsiet ciet.
Ja mēs iesim šajā virzienā, tad, ja mainīsies situācija, tad tieši tāpat notiks arī ar jebkuru kaut vai daudz. Jūs savu laiku norunājāt, oponējot pārējiem, ar varēsim atgriezties? Tas ir interesanti, viņš, nu, tur tieši zinot, viņš Delfu studijā, viņš pasaka, ha, nu, tad agri vai vēlu, varbūt arī pie jums Delfi atnāks un aizslēgsies ciet, Jāna Domburu atlaidīs no darbu un nebūs jums vairs nekāds šaus. Bet, nu, tā būtība tam, kā viņš tika līdz tam secinājumam, ir tās slidinās nogāzes ideja. Šeit vēl viens piemērs, kur tagad jūs redzat Raidu Zintaru, bet tūt būs Jānis Bordāns, un šis ir kontekstā ar Juraša kriminālu lietu, kas arī bija politiskā aktualitāte, vēl ziem politiskā aktualitāte, jo šī krimināla lieta vēl tiek tiesēta. Kontekstam, lai jūs zinat, tā krimināla lieta it kā ir par to, ka Juris Jurašs ir izpaudis informāciju par kukuļdošanu. Un viņš, protams, apgalvo, ka tā lieta ir safabricēta, lai vērsos pret viņu, bet neviens īsti nezin, tāpēc, ka lieta vēl iet cauri tiesas procesam. Bet šajā piemērā Jānim Boram tā kā prasa, nu, ko es domāju par šo kriminālu lietu, kas tiek virzīta pret Juri Jurašu. Mēs nebūtu iespējams. Ja šāda lieta nonāk līdz vajāšanai un tiek tiešām pieprasīts Saeimā, tad es uzskatu, ka tas ir pielīdzināms tam, kā notika Ukrainā ar Krimas okupāciju. Ka tas nozīmē, ka Latvija okupācija nekad nav beigusies, un tiesiskums vai nu nekad nav bijis, vai nu viņš šajā brīdī tiek iznīcināts. Jā, nu, atkal tur tas konteksts politiskais, protams, ir daudz plašāks, bet, nu, krimināla lieta pret manas partijas biedru, ha, tas ir tikpat slikti kā Krimas okupācija, nacisms, pilnīgi jebkas cits, ko pieļāvā. Ir tāds koncepts internetā, par ko jūs varbūt dzirdējuši, ka jo ilgāk iet Facebook čata diskusija, jo vairāk palielinās iespējamība, ka kāds kaut ko salīdzinās ar nacismu vai kādam pieļāvēs to, ka viņš tikpat slikts kā Hitlers. Bet, nu, šis tāds tās atblāzmes tam publiskajā telpā. Nākošā lieta. Šīta lieta runā par to, kā cilvēki, politiķi mēģina akcentēt savu kaut kādu personīgo pieredzi vai to, ko viņi personīgi paši darījuši un kur viņi bijuši. Šeit atkal ir divi virzieni. Viens virziens ir, kad tu runā par savu personīgo pieredzi. Personīgo pieredzi kontekstā, kur tu saki, man bieži saka, man baigi nerūp pētījumi, es ar kur aizgāju, pats apskatījos, pats parunājos ar cilvēkiem, un šis ir tas secinājums, ko es izdarīju. Tātad tu paņem personīgo pieredzi, piemēru no viena cilvēka, ko tu satiki, un tad izmanto to kā empirisko pierādījumu tajā argumentā, ko tu uzbūvē. Un otra lieta, kas varbūt ir mazāk saistīta ar argumentu, bet vairāk saistīta ar to, kā tu izskaties kā cilvēks, ir, ka tu mēģini kaut kādā veidā pastāstīt, kāpēc tā lieta, par ko tu iestājies, par ko tu cīnies, tagad tev pašam ir personīgi nozīmīga. Vai tas, ko tu pirms tam teici, tas kaut kādā mērā ir bijis saistīts ar tavu personīgo dzīvi, un tu esi tur emocionāli investējies, vai tev tas ir ļoti, ļoti nozīmīgi. Un to pāris cilvēki mēģina izstāstīt vai ilustrēt ar kaut kādu savu personīgo stāstu no karjeras, privātās dzīves vai kaut kā tāda. Atkal es jums parādīšu divus piemērus. Viens piemērs ir no Lielbritānijas, kur ir Michaels Gavs, kas ir bijis Lielbritānijā ļoti augstās pozīcijās valdībā, bija arī konservatīvās partijas premjerministra kandidāts tā kā, kopā ar Boris Johnson, pirms Boris Johnson skļuva par premjerministru. Un šajā piemērā, šis ir atkal 6. Gadā, tā ir debata par Brexit, pirms Brexit vēl bija noticis. Un šajā debatē var ļoti labi redzēt, vai viņš ļoti labi parāda to, kā akcentējot kaut kādu savu vienu personīgo lietu, tu vari nu, kaut kādā mērā arī šo debatu dominēt un dabūt ne tikai aplausu, bet arī panākt, ka Brexits notiek. So the people who are arguing that we should get out are concerned to ensure that the working people of this country at last get a fair deal. I think the people in this country have had enough of experts with organizations from acronyms saying... The people of this country have had enough of experts? From organizations with acronyms saying that they know what is best and getting it consistently wrong. This country because have these had people, enough of experts. These people are the same ones who've got consistently wrong. This is proper What's Trump politics, isn't it? No, it's actually a faith in it's the... It's Oxbridge Trump. It's a faith, Faisal, in the British people to make the blind, right decision. Blind faith? I don't think it is, because
One of the striking things about this debate is that those who are arguing that we should remain have a vested financial interest. Ah, right. So are they lying? Are they stupid? Or is there a conspiracy? There's a conspiracy. No, I'm pointing out that the majority of people in this country are suffering as a result of our membership of the European Union. Their wages are lower. The majority of people. Yes, the majority of people. Their wages are lower. 33 million people. Access to public services is restricted. What's your factual basis for that claim that 33 million people are suffering from EU membership? Well, we can complain about the other side's figures. What's your factual basis to say the majority of people in this country are suffering from EU membership? Well, I know myself. I know myself from my own background. I know that the European Union depresses employment and destroys jobs. We haven't got a majority. My father had a fishing business in Aberdeen destroyed by the European Union and the Common Fisheries Policy. That's one person. The European Union has hollowed out communities across this country. And it has also contributed to lower salaries for working people, and it has also ensured that young people in this country don't have the opportunities to get the entry-level jobs that we heard about last night. Right. Now, you can say that their concerns don't matter. I didn't you say can that. Dismiss I didn't the say concerns. That. I didn't dismiss you were, it. You were I dismissing said, my father's you said a majority. Example. I did not you were dismiss dismissing it. You the claimed concerns that your of working people. You're on the majority. Side, Faisal, of the elites. I'm on the side of the people. You said... Tas, kas ir interesants šajā piemērā, ir, kā viņš, nu, neatkarīgi no tā, par ko viņš runā, viņš aizgāja to elites par parastiem cilvēkiem tēmu, kas, nu, jūs lasat par tur, politisko analīzi par Brexit un kāpēc man tik Brexit, tad, nu, šis te elites par parastiem cilvēkiem skaidrs bija viena tēma, kas ļoti dominēja, un viņš arī ļoti labi to izmanto šajā piemērā, bet, nu, tas, kas man likās visiespaidīgāk, ir, kā viņš, kā tas intervētājs, nu, it kā no tāda racionāla viedokļa ļoti objektīvi pateica, nu, tas ir viens piemērs, nu, kur, tā kā, mēģina pamatot šo te plašu apgalvojumu ar vienu piemēru, un tas, kā viņš to apgrieza, bija, ka tu saki, ka mana tēva pieredze nav saistoša, līdz ar to tu saki, ka parasto Lielbritānijas iedzīvotāju pieredze nav saistoša, un tev reāli nerūp tas, kas ar individuāliem cilvēkiem notiek. Jūs varat šo visu interviju noskatīties, viņš ļoti prasmīgi šajā intervijā darbojās, viņš arī dara lietas, par ko mēs pirms tam skatījāmies, kur viņš visu laiku atkārto šo te vienu take back control frāzi katrā brīdī, ka viņš to var, un arī šo te elite par cilvēkiem tēmu diezgan labi atspēlē. Šeit piemērs no mūsu pašu Rīgas domas vēlēšanām. Rīgas domas vēlēšanas skaidrs, ka tur ir dažādas partijas izvirzījušas savus mēra amata kandidātus. Šeit viena debata, ko es skatījos tieši pirms karantīnas, kas bija T24, ko Aleks Burovs, viņš dalās ar kādu savu personīgo stāstu. Jūs tūlīt redzēsiet, bet nu, atkal pievērsiet uzmanību tam, kas ir tā lielā lieta, ko viņš saka, kas ir tas viņa arguments, apgalvojums, un cik lielā mērā tas stāsts, ko viņš izmanto, nu, viņam ļauj to apgalvojumu izteikt vai to secinājumu izdarīt. Nu, to, kas notiek šobrīd, tas vispār ir atsevišķas tās, bet principā es strādāju ar 5 domas priekšsēdētājiem. Jā. Un tajā laikā visi tie 5 domas priekšsēdētāji bija opozīcija valdības partijām. Un vienmēr tas ir, ja? Mm-hmm. Un, protams, vienmēr ir tā, man ļoti labs piemērs, ko es vienmēr stāstu. Gadsimta sākuma runāju ar domas priekšsēdētāju Andri Bērziņu par vienu vestuli. Un viņš man teica, jā, Oļeks, mums vajadzētu tiešām rakstīt vestuli ministru prezidentam, sagatavo vestuli ar manu parakstu. Es sagatavoju vestuli ar domas priekšsēdētāju Bērziņu parakstu, bet viņš kļuva par ministru prezidentu. Jā. Un tad pēc dažām nedēļām mēs esmu ministra kabineta, runāju ar premjeru. Es teicu, Bērziņu kungs, es sagatavoju vestuli. Bet jau jums, viņš teica, nekas, nē, es tādu vestuli negribu no tevis saņemt. Maina situācija, tagad viņš jau ir cita kresla. Ja? Un tāpēc visu laiku tā situācija ir. Tāpēc, protams, es ļoti gribu, es varu sapņot tikai par to, kad beidzot būs sapratne tiešām domas priekšsēdētājs un valdības partijas ir sapratne, ir sadarbība, tad būs viegli. No, tas pamata apgalvojums, ko viņš saka, ir, ka ir slikta sadarbība starp pašvaldību vadītāju, Rīgas domas vadītāju, tur ministru kabinetu, Saimu un tā tālāk, un ka rekur ir šis ilustratīvais piemērs, kas to ilustrē, bet nu, skaidrs, ka tas vairāk ir tāds šarmants stāsts par viņu pašu, kas cilvēkiem laik pasmērīt kaut kādā mērā, viņu parāda tādā labvēlīgākā gaismā. Oļeks Burovs īstenībā, manuprāt, diezgan viņam ar harizmu visi kārtībā. Jūs paskatīsieties, ko viņš dara debatēs, piemēram, nesen bija arī debatē, kad bija ielas slēgts Rīgā un uz Blaumeņa ielas bija, uz Ģertrūdes ielas bija arī Rīgas mēra kandidāta debate. Tad klasiskā lieta, ko viņš dara, viņš tā kā cilvēkiem tur uzsita uz pleca, tā kā pieskarās
pabaksta pasmējās kopā. Nu, un tāds diezgan labs un šarmants tēls, ko viņš par sevi veido visu laiku šādā te veidā. Nu, labi, septītā lieta, laikam vai sestā, es jau piemirsu, ir nenoteiktība. Un ideja ar nenoteiktību ir tāda, ka tu, kā politiķis, kas kaut ko argumentē, tu nemēģini pierādīt, ka otrai pusē nav taisnība, tu mēģini vienkārši pietiekami daudz, radīt pietiekami daudz nenoteiktības, lai cilvēki, kas klausās, lai viņu tas secinājums būtu, ka īsti mēs nevaram līdz galam zināt, kāda ir atbilde uz šo te jautājumu. Un tie iemesli bieži vien ir, ka nu, vai nu mums nav iespējas vispār to uzzināt, pat ja mums būtu daudz naudas, mēs ļoti censtos, vai ir cilvēki, eksperti, kas viens otram nepiekrīt, vai nu, kaut kāds cits iemesls, kāpēc tas tā ir. Klasiski šis ir, nu, šī ir bijusi tāda stratēģija, piemēram, cilvēkiem, kas ir cīnījušies pret klimata pārmaiņu, kaut kādu rīcību, lai risinātu klimata pārmaiņu problēmas, kur, nu, ja sākumā viņi teica, ka klimata pārmaiņas nenotiek, tad pēc tam tā stratēģija nākamajā desmitgadē bija, jā, varbūt ir kaut kādas klimata pārmaiņas, bet īstenībā, nu, mēs nevaram šo jautājumu atbildēt, jo mums ir dažādi eksperti, kas saka citādi, un eksperta viedoklis nav viennozīmīgs, un ir jautājums, kuriem mēs nevaram atbildēt, un tāpēc mēs īsti nezinām, ko ar to visu darīt. Es jums parādīšu piemēru no... Nu, arī ļoti interesants debats, kas bija starp Vjačeslavu Kaščējevu, kas ir fiziķis, fizikas zinātnieks Latvijā, un Ivaru Kalviņu, kas ir ķīmiķis, arī nedaudz bēdīgs slavens, vismaz manā doma burbulī, nevis doma, bet manā burbulī. Un šajā te diskusijā viņi diskutē par homeopātiju, kas ir nu, arī 2-3 gadus atpakaļ, ir pa laikam tēma, kas paceļās Latvijā. Pēdējā laikā aktuālāk, tāpēc, ka koronavīrus, atkal Instagram influenceri, cilvēki, kas izplata homeopātiju kā zāles potenciālās vai iesaka homeopātisku medicīnu kā zāles potenciālās pret šo te vīrusu. Runāju. Lūdzu, Kalviņa kungs. Nu, jāsaka, ka Šķēju kungs man piedāvā citu zinātnieku viedokli. Es neesmu speciālists ūdens ķīmijā, domāju, ka arī Šķēju kungs nē, un līdz ar to viņš tāpat kā es atsaucās uz darbiem, kurām viņš uzticās, un es atsaucos uz tiem, kuriem es uzticos. Un par nospiedumiem es neko neesmu runājis, es esmu runājis par to, ka ap zāļu molekulām, un ne tikai ap zāļu molekulām, ūdenī veidojās ūdens klasteri, kuri ir diezgan stabīli, un viņus var pat reģistrēt ar tām metodēm, kas ir. Bet ūdens ir tāda interesanta substance, kurai vismaz 77 anomālijas pret parastiem citiem šķīdinātājiem, un neviena no tām teorijām, par kurām var runāt šodien fizika, nevar izskaidrot tos efektus, kas ūdenim piemīt. Nu, uz ko es atbildu, ka nekādu tādu efektu nepiemīt. Un šeit mēs arī pie paša zinātniskuma principa. Kam uzticēties? Viens liels zinātnieks, otrs. Lai saprastu, par ko mēs esam katrs eksperti, mēs varam paskatīties uz mūsu zinātniski recenzēto publikāciju sarakstu, un tik tiešām jūs tur neatradīsiet uzrakstus par ūdens struktūru. Bet tas, ko zinātniskā kopiena ir ilgi meklējuši, viņi ir secinājis, ka ūdenim ir atmiņa, absolūti, bet tikpat lielā mērā ūdenim ir skleroze. Un ūdens atmiņa neturpinās vairāk par 20 pikosekundēm. Un viss, ko šobrīd Ivars ir pastāstījis, viņš vienkārši liek mums ticēt viņa autoritātei un mēģina mazināt mani, it kā es runātu par lietām, kuras es nezinu. Un šeit ir galvenais zinātniskā principa atšķirība ne juridiskā, ka pierādījums ir tā pusē, kas pasaka, ka ir efekts. Šeit ir homeopāti ir spilgts piemērs, kad mēs a priori izvirzam principu, ka mums ir jāizdomā skaidrojums, jāizdomā stāsts, kādēļ tās molekulas varētu atstāt no spiedumus, un Kalviņa kungs, Kalviņš saprotam izskaidro arī to, kā darbojas klāsteri jeb molekulu nospiedumi, kad pašu šķīdumu vairs nav. Šie skaidrojumus jūs nekad nedabūtu savā zinātniskajās publikācijās, jo pretī būtu eksperti un teiktu, kur ir jūsu pierādījumi. Ja? Un bez pierādījumiem apgalvot vienkārši savu zinātnieku autoritātes, tas ir klaišs zinātnes ētikas pārkāpums, jeb pseido zinātnes propaganda. Tas ir tas, ko es jums pārmetu konkrēti homeopātijas gadījumā. Es labprāt pieņem jūsu pārmetumus, bet tikai atkārtošu vēl vienreiz. Jums nav nekādu pierādījumu tam, ko jūs pats nu pat apgalvojāt. Jo ir vismaz 1000 publikāciju monogrāfija Čaplina, kurā šie efekti visi ir aprakstīti, un es tikai uz viņiem referēju. Tā kā es neesmu speciālis šajā jomā, es uzticos zināmai daļai autori, jūs uzticaties otrai daļai. Es nenodarbojos ne ar ūdens molekulu struktūrēšanas pētījumiem, un jūs arī ne.
Te nav jau daudz jānodarbojas. Paskatoties. Šobrīd ūdens atceras formu. Un tikpat ātri aizmirst. Par loģikas kļūdām homeopātei un par to, kādēļ šī ir pseidozinātne, ir sarakstīts ļoti daudz. Un vēlreiz es jūs izaicinu, atrodiet Web of Science publikāciju, kura ir citam, kura ir apstiprināta citās neatkarīgi laboratorijās. Te ir, protams, daudz lietas, ko var analizēt arī par to, kas šajos argumentē, bet nu, tā galvenā stratēģija, kas Kalviņam ir gan šajā te diskusijā, gan viskaut kur citur, ir, nu, mēs taču līdz galam nezinām, re, kur ir mans zinātnieks, kuram es uzticos, re, kur kāds cits zinātnieks, kuram kas Čēlis uzticās. Vai kas Čēlis nav eksperts, viņš neko nav publicējis par ūdens, ja līdz ar to viņš nezin, es arī neesmu eksperts, līdz ar to es arī nezinu. Jūs paskatīsieties viņa retoriku par 5G, piemēram, kas tagad ir atkal bijis aktuāli, kur viņš atkal sāks sāc muļķības, tad tur arī, nu, šis pats narratīvs, ka bet šī ir tik jauna tehnoloģija, ka mēs pat neesam vēl izpētījuši, cik lielā mērā nu, viņa mūs var ietekmēt, un tāpēc, nu, par spīti tam, ko saka lielais vairums zinātnieku, šeit ir tā lielā nenoteiktība, ar ko es mēģinu cilvēkus atstāt, tas arī tas, ko viņš šajā fragmentā mēģina izdarīt. Jā, pēdējā lieta, ko es gribēju ielikt, pēc ka man arī šī liekas diezgan interesanta, es to sauc par tādu kā sazvērstības teoriju vērpšanu kaut kādā mērā. Un sazvērstības teorijas tās vairāk saistās ar to, ka, nu, tad, kad ir ļoti neskaidri kaut kādas lietas apstākļi, tīpaši, ja mēs runājam par kriminālu lietu, kur, teiksim, ir diezgan liela, nu, ir diezgan daudz, kas tiek turāts noslēpumā, nu, kaut kādi fakti, pierādījumi, visi ir tur lietas materiālas, neviens viņas neredz, vai kad runa iet arī par, nu, kaut kādām baumām pilsētā kulāros runā un tā tālāk, tad bieži vien cilvēki publiskajā telpā, viņi, nu, mēģina uzvērt kaut kādu sazvērstību teoriju. Es tev, apmēram, mēģināju ierakstīt, vai uzrakstīt, nu, lietas, kas man liekas parasti šajās sazvērstības teorijās ir, ja viņas izklausās, nu, plus mīnus pārliecinoši priekš sazvērstību teorijas. Viena lieta ir, nu, ka sazvērstības teorijās vienmēr jūs redzēsiet, ka ir kaut kādi īsti fakti. Tas nebūs vienkārši, ka tu kaut ko filozofē, tie īstie fakti būs kaut kādas īstas lietas, kas ir notikušas, vai, nu, references uz faktiem, kurus cilvēki var pārbaudīt, aiziet kāds un pārbaudīt un konstatēt, kas tā tiešām ir bijis. Otra lieta, kas būs sazvērstības teorijās, ir, ka tev būs kaut kāds vēsturiskais konteksts, uz ko tu mēģinās atsaukties. Vai, nu, kaut kas tāds jau ir bijis, vai par to jau runāja, ir kaut kāds piemērs vēsturē, kaut kāds cits ir darījis kaut ko līdzīgu, tādā veidā nu, to paplašina to ticamību, ka tā sazvērstības teorija varētu notikt. Un trešā lieta ir, ka vislabāk strādās sazvērstības teorijas, kuras atsauksies kaut kādu ļoti izplatītu narratīvu, un tādas labie narratīvi ir politiskais pasūtījums, korumpēta elite, tur viens cilvēks palīdz otram cilvēkam kaut kādu politiskie grupējumi. Ja tu vari savu sazvērstības teoriju savilkt ar šo te kopā, tad atkal tas būs kaut kas tāds, ko būs, nu, ko tu varēsi pārdot uz mums kaut kādā daļai skatītāju, arī kaut kādā mērā radot nenoteiktību, bet, nu, pārdot daļai skatītāju klausoties par to, kas tu notiek. Es jums vēlēšu piemēru no Ilmāram Šeits, krimināla lietas, kas bija aktuāla pirms diviem gadiem, tagad vairs nav tik aktuāla. Šajā te piemērā ir Ilmāra Šeits advokāts Salvids Vārpiņš, un viņam šajā laikā bija iznākusi Jānišu Pūpolu filmu par Ilmāru Šeits, pirms viņš jau kļuva par politiķu un bija žurnāls, viņš uztaisīja dokumentālu filmu par šo te korupcijas skandālu, un šeit Salvidam Vārpiņam prasa, ko viņš domā par to filmu, un šis ir tas viņa mēģinājums uztaisīt kaut kādu sazvērstības teoriju, bet paskatiet līdzi, kādi fakti viņam ir, uz ko viņš atsaucās, kur tur ir tas vēsturiskais konteksts, un kā viņš to mēģina sasaistīt kopā ar tādu, nu, negluši korumpēta elita, bet politiskais pasūtījums narratīvu. Nu, nē, es redzēju vēl filmu, man grūti spriest, bet no tā citāta, ko jūs nolasījāt, faktiski Rimševičs kungs bez tiesas sevi ir notiesāts, jo tiek apgalvots, ka viņš ir paņēmis naudu. Es domāju, ka ar šo filmu, es viņu neesmu redzējis, es nezinu, kas ir. Viņam pirmizrāde tikai, jā. Jā, būs pirmizrāde tikai, bet es domāju, ka ar šīs filmas parādīšanās jau fakts vien apstiprina to, ko Rimševičs kungs pateica pašā sākumā, ka tā ir faktiski šī lieta tiek organizēta viņa profesionālās darbības dēļ pret viņu. Jo tad, kad viņa aizturēja, arī bija kampaņa. Bija viņa aizturēšana, bija šī fotogrāfija, kur aizstāvības skatījumā ir falsificēta. Bija
Norvīgas bankas Guseļņika uzstāšanās. Tas viss notika kampaņu veidīgi. Un šobrīd atkal ir tā kā kampaņa. Ir filma, ir publikācijas medijos, un kas interesanti, šodien pat prokurors kaut kā iegadījās arī vēl 900 sekundēs arī izteikties par šo lietu. Es gan domāju, ka viņš nav saistīts ar šo kampaņu, bet es to neuztveru citādākā kampaņa, kura ir kāds finansē. Jo tādas lietas nenotiek tāpatās, jo, lai uztaisītu filmu, ir vajadzīgs noteikts finansējums, jo tad es retoriski uzdot jautājumu, kāpēc filmas nebija citos gadījumos, piemēram, par tik pat skandalozām lietām. Jo skandalozas lietas bija šis laik, šī lieta varbūt ir skandaloza šajā brīdī, bet pāris gads apakaļ bija cita skandaloza lieta, ja, piemēram, par kaut kādu pusmiljonu bija Rīdzenes sarunas, vēl kaut kas, neviens filma netais par šiem personāžiem. Mm-hmm. Un pēkšņi par Imševiču uztais. Un apkārt uzreiz noteikti vēl kaut kādu kustību. Tā kā te ir, es domāju, jāmeklē, kas finansē. Nu, tas liek aizdomāties, vai ne? Bet nu, skaidrs, ka jūs redzējāt, ir īsti fakti. Tur viņu aizturēja, tā kā aizturēja, bija kaut kāda fotogrāfija, kur viņš ir bijis tur austrumos zvejojis lašas. Jā, bija prokurors iznāca, jā, viņš iznāca un pateica kaut kādas lietas. Nu, šie tie ir tie būvēšanas bloki, kas būvē un to ticamību, jo nu, tie ir īsti fakti. Un tad, protams, ir šis te politiskais pasūtījums noņemšana no trases narratīva, kas Latvijā diezgan daudz dominē, tad viņam tur ai, nē, bet reku vēsturiski bišķi tāda lieta, un tas nenotika, bet kāpēc tas tagad notiek un tā tālāk. Protams, viņš neko īsti neapgalvo, viņš saka, nu, ir jāmeklē, jādomā, kurš finansē šo, jo nevar būt, ka šitādas lietas pašas par sevi notiek. Labi, es jums parādīju pāris piemērs vai pāris metodes, kas man šķiet interesantas. Es domāju, ka tagad ir laiks iesaistīt arī jūs, tas, kas klausās. Ja jūs varētu atvērt slido.com un atvērt šo te kodu, kas ir 20347. Tas, ko es tagad mēģināšu izdarīt, ir es mēģināšu parādīt vai uzlikt jums vienu video. Un šajā te video ir Nils Ušakovs, mīļušais Rīgas domas priekšsēdētājs, mērs, laikā, nu, pirms šitām te topošajām ārkārtas vēlšanām, bet pirms iepriekšējām Rīgas domas vēlšanām, 7. Gada tur mājā, vai kad tas bija. Un šajā te video Domburs, nu, viņam uzdod jautājums par viņu laiku Rīgas domē. Un tas, ko es gribu, lai jūs izdarat, ir sekojot līdzi vai klausoties šo te intervijas daļu, es gribu, lai jūs mēģināt piefiksēt vai pamanīt, vai ir kaut kāda konkrēta lieta, metode, vai no tā, ko triks, vai no tā, ko mēs jau dzirdējām šajā te nodarbībā, ko jūs pamanat tajā, ko Ušakovs dara, varbūt kaut kas cits, ka jums liekas interesants, ko jūs arī pamanat tajā, ko Ušakovs saka, ja jūs to pamanat un piefiksējat, tad ieiet šajā slaidā un ierakstiet tur īsu atbildi, vai ierakstiet, es pamanīju, ka viņš izmanto tur personīgo pieredzi, lai kaut ko akcentētu, vai viņš mēģināja uztaisīt sazvērst teoriju, kaut kā tā. Ne divi un ne trīs pašvaldībā un tās uzņēmumos, ko jūs vadat. Krimināla procesa un aizturēšanas, centrāla tirgu šefs, satiksmes departamentā epopēju, kapsēta pārvaldes vadītājs. Valsts kontrole ir secinājusi, ka ir bijuši pārkāpumi Rīgas nama pārvaldniekā, fiktīvi darbinieki, apšaubām finansējuma arotbiedrībām, pirms tam pretenzijas par Rīgas satiksmes tarifu dārdzību. Konkurences padome, kritizēja Akva Rīga, kritizēja atkrituma apsaimniekošanas monopolu, uzlika sodu mikroautobus jomā, kritizēja aptieku, pašvaldību aptieku plānus. Nanoūdens vispār folklora necitēšu. Nē, folklors ir Baroniela. Baroniela otra folklora. Redz, ja mums kopotie... Pirmā vieta ir Baroniela. Nu redz, jūs jau sējumus liekat. Baroniela viens sējums, otrs nanoūdens. Plus saskaņieši ar konkursiem, bez konkursiem, amatos, pusamatos, radinieki, vēl kaut kas. Nu, daudz saraks liels. Es liktu uzreiz to analīzi pavisam 8 gadiem. Tas pats ir noticis arī 8 gados. Labi. Mans jautājums ir, jūs vēl aizvien esat populārs. Kā uz šitāda fona, un ļoti ar kārtu populārākais Rīgā, kā uz šitāda fona var būt vispopulārākais? Jūs pēc būtības uzdodat man jautājumu, lai es atbildētu, kāpēc esmu tik foršs? Ja jūs tā domājat, tad pastāstiet. Es varbūt pamēģinātu visus pieminētus piemērus sadalīt pa grupam, ja drīkst. Viena daļa bija to, ko jūs esat nosauc, ka skandāli, kas ir saistīti vai no ar policiju, vai no ar knābu, vai no ar citiem tam līdzīgiem gadījumiem. Mums ir bijis, diemžēl, tāpēc es arī piedāvāju sākt uzreiz runāt par visiem 8 gadiem, lai paņemtu visu kopmainu.
katru reizi, kad mums ir kaut kāds vēlēšanas, mums ir vai nu kratīšanas, vai nu attiecīgi skaļie paziņojumi, vai nu visko. Vai, nu, mēs visi ļoti labi atcerāmies. Arī tikai pateicot... tad, kad vēlēšana. Ka nav vēlēšana, tad nav. Nē, es nu, padaļam. Piemēram, mēs visi ļoti labi atcerāmies, arī pateicoties žurnalistiem, vienmēr atgādinā, ka mums ir bijis pirms 4 gadiem, tieši pirms 4 gadiem, kratīšanās attiekas departamenta. Un tas bija tieši pirms iepriekšējām vēlēšanām, un visi ļoti skaļi par to runē. Tūlīt saksies jau. Nākamais sasaukums, paies vairāk nekā 4 gadi, šajā lieta nekas nav mainījies. Mēs visi ļoti labi atcerāmies, tas bija skandāls ar ceļu pārvaldi. Aizturēšanas atkal skandāli, tas bija pirms 11. Gada saimes vēlēšana. Cilvēku, ja es nemaldos, viņš samaksa administratīvu sodu par to, ka viņam bija antiradars mašīna un viss. Aleksēnko, skaļš skandāls, pārmetumi. Cilvēks rezultāti tika sodas, un tāpēc, ka par kaut ko vajadzēja atrast, par to, ka viņiem bija uzdevināts kaut kāds suvenirs, kas skaitas, ka mobilu signālu slapinātais. Ko jūs līdz, to gribat teikt? Līdz ar to viena daļa no visam tam skaļam lietam, diemžēl esmu spiest jums teikt, ka ir nepārprotami saistīti ar vēlēšanas stikliem. Tas ir jūs viedoklis. Jā, bet tas viedoklis arī, zināmā mērā, arī tiek aplicināts ar to, ka visi tie skandali nerko nebeidzas. Arī tas slavenais tas par to nav no ūdeni. Pagāja cik gadi? 3,5? Vai slavenajā stāstā jūs gribat ko nocirstas galvas, roku dzelžas, vai nepietiek ar to, ka vienkārši stāsts bija kauns? Nē, ja mēs runājam par to, ka parādās skaļi paziņojumi, mēs skratējam satiksmes departamentu, mēs uzskatām, ka tur ir noziegumi, pārkāpumi un tā tālāk. Tas ir ļoti konkrēts, tas nav par ētiku, tas nav par attiecīgi sirds apziņu, tas ir tas par kriminālu pantu pielietošanu kādiem cilvēkiem. Pēc tam, pagāja vēl 4 gadi, nekas nav mainījies. Bet es jau tāpēc uzskatu, ir kriminālās lietas, ir valsts kontrole, kas runā par biedrību, ir konkurences padomu, kas runā par spēles noteikumiem, ir ētiskas morālas lietas, kas runā par amatpersonām. Es saliku visu kopā. Tā kā es tagad cenšos visu kopā labi. Salikt, sadalīt atpakaļ. Mēģinām lakoniski. Jā. Labi. Tālāk, ka mēs runājam par to, ka skaidrs, ka mēs esam liela pašvaldība. Es esmu endas reizes atkārtojis, un tas arī atbilst patiesībā, mēs esam 25 apmēram 1000 cilvēki, kas strādā pašvaldība 8 gadi. 8. Mēs par šiem gadiem, mēs tikko runājam, pirms raidījuma sākuma paspējam nosirmot abi divi. Skaidrs, ka mums ik pa brīdi kaut kas notiek. Un ik pa brīdi mēs cenšamies un cīnāmies, lai mūsu vājas vietas ar to cīnīties un ar to sakārtot. Bet skaidrs, ka mums arī turpmāk, diemžēl, dažreiz radīsies nepatikšanas, tāpēc, ka mēs esam liels organizms. Jūs uzskatāt, ka jūs nosirmojāt dažiem skandāliem? Nē, vienkārši 8 gadi, tas ir pietiekoši ilgs laiks. Tad, ja jūs nesirmojat daļu skandāliem, tad jūs īsti neizjūtat tādus liels pārdzīvojumus skandāliem? Es izjūtu pārdzīvojumus praktiski par visu, kas notiek pilsētā. Man ir tās darbs, bet to, ko es cenšos tagad uz jūsu ļoti precīzi norādītu statistisku skandalu skaitu, piedāvātu sadalīt ar 8 gadiem. Un ja mēs paņemsim salīdzinājumu, un tas nekādai gadiem nav mēģinājums attaisnoties, mēs zinām savas vajadzības, un mēs noteikti neesam ideāli. Tas arī ir fakts. Bet ja mēs salīdzināsim arī kuru citu lielu valsts iestādi, ministriju, valdību, tur tu skandāls, ka sadalīt uz vienu gadu būs nesalīdzinājumi lielu. Jūsuprāt, Rīgā ir vairāk skandālu. Jā, kāds ierakstīja sazvērsīs teoriju. Ir vēl kaut kas, ko jūs pamanījāt? Tieks klausījās varbūt. Varat ierakstīt komentāros. Jā, man pašam patīk pārsvērt šajā piemērā, kas, man liekas, ir instants, kurām var pieras uzmanību. Viens ir, nu, tādas mazās piezīmītes, ko viņš ik pa laikam izmet, kas, man liekas, ir diezgan pārliecinošas. Nu, vai rada tādu pārliecinošu iespēju. Viens ir tur, man prasat, kāpēc esam tik forši. Mēs, protams, neesam ideāli, mums ir kur uzlabot sevi. Ai, mēs tur, protams, smējāmies, cik šis ilgs laiks ir bijis un tā tālāk. Šis lietas, kas, nu, manuprāt, autorei ļoti rezonē, jo tas Nilu Ušakovu padara arī par tādu tā kā cilvēcīgāku, pieejamāku politiķi. Otra lieta, protams, jā, tas ir tā sazvērstības teorija, bet atkal, nu, tas, kam jāpievērš uzmanība, ir, kā viņš to sazvērstības teoriju uzkonstruē. Tur atkal ir kaut kādi šie tie īstie fakti, kur viņam rekurīja kaut kāds viens, viņa partijas biedrs, kas ir sodīts, un vēl par kaut ko absurdu. Otrs biedrs, kas ir sodīts par kaut ko absurdu, rekurīja ir lieta, bet lieta neko nav beigusies, jo krimināla procesa vēl notiek un tā tālāk. Un tad tas jautājums ir, nu, kur tad tas viss ir, kur tad ir tie lielie skandāli. Un kādā mērā viņš, nu, arī šajā diskusijā, nezinu, vai šajā piemērā, tad kā varēja redzēt, viņš, protams, pēc tam salīdzina šo te laiku Rīgas domē ar laiku valsts pārvaldē, un saka, nu, tur valsts pārvaldēs, citu, kuras pārvalda citu partiju, ministri, nu, tur arī tā kā tikpat daudz skandāli ir, un, protams, nevis, protams, bet, nu, uz nevienu konkrētu skandālu viņš arī neatsaucās tā kā mērā. Tā kā, nu, atkal, tas, kā viņš
kā viņš izmanto tās mazās piezīmītes, kā viņš nokomunicē šo te visu. Un tā trešā lieta ir kā, nu, angliski tos sauc par reframing, latviski laikam tas sauktos par tādu tā kā naratīvu pārveidošanu kaut kādā mērā, vai diskusijas tādas tēmas pārveidošanu, jo tas skatu punkts, ko Domburs iedot, ir, re, kur ir daudz šie skandāli, viņš viņus uzskaita, šiem skandāliem ir daudzas grupas, vai ne, bet tad Nils Uškols pasaka, jā, bet re, kur ir pilnīgi cits skatu punkts, un tas cits skatu punkts vai cits rāmis ir, skatāmies uz šo kā uz skandālu gada laikā, un ja mēs skatāmies šo kā skandāli gada laikā, tad skaits īstenībā nav nemaz tik liels, un varbūt tas nav nemaz tik slikti. Tā atkal tāda metoda, kur, nu, tu, protams, tieši nestāsti, tā kā šis skandāls nav īsts vai nekomentē tos skandāls, bet tu iedod tādu citu veidu, kā cilvēki var skatīties uz šo te problēmu kopumā, un, nu, un tādā veidā mēģini arī, nu, padarīt savu, jebko, ko tu saki, nedaudz pārliecinošāku. Labi, otrs piemērs. Otrs piemērs ir Jāni Duklau. Šī ir intervija, ko varbūt kāds arī atcerās laikā, kad bija problēmas ar Dogo suņu barību, kad bija suņi, kas saslima ēdošo to Dogo. Šajā intervijā, nu, viņam prasa, kas īsti notiek ar to Dogo, cik lielā mērā, nu, zemkopības ministrija, ko viņš tajā laikā vada, vispār ir sapratusi, vai cik lielā mērā viņi ir gatavi teikt, ka šīs suņu barība ir, nu, ir bīstama suņiem. Es jautātu par skandālu ar suņu barību Dogo un par šo te suņu saslimšanu. Zemkopības ministrija ir pārmesta vāja reakcija. Un atkal varat slaidu ierakstīt, ja jūs kaut ko interesanti pamanat, ko es gribat padalīties citiem. Oi. Ups, kas te notika? Es jautātu par vāja reakciju. Jā, nu mums tur viss kaut ko pārmet. Mums pārmet vāju reakciju, mums pārmet, ka mēs lobējam mūsu Latvijas uzņēmuma, tukuma uzņēmuma tātad intereses, un ko tik vēl nepārmet, ka, kad ministriju vada sabiedriska organizācija, es tur esmu saklausījies visu kaut ko. Atbilde būs ļoti īsa un vienkārša. Mēs esam iztērējuši no valsts līdzekļiem kopumā ar BIOR un PVD 47 tūkstošus eiro dažādām pārbaudēm. Esam veikuši šīs pārbaudes ne tikai Bioro laboratorijā, esam veikuši tās kaimiņu valstu laboratorijās, kas ir visas Eiropā akreditētas laboratorijas, lai viņš šādu slēdzienu var dot, un neviena no šīm laboratorijām neko kaitīgu veselībai dzīvnieku šī barībā nav atradusi. Līdz ar to man, kā ministram un maniem kolēģiem, kas strādā ministrijā veterinārā departamentā, nav nekāda pamata teikt, ka šī barība ir kaitīga suņiem uzturā. Bet, teiksim, nu, 2013. Gadā robežsarga pārtrauca līgumu, noslēgto līgumu, jo suņiem pasliktinājas 18 gabaliem, pasliktinājas veselību. Jā. Saimes deputāti saka, ka viņi parojuši un pēkšņi kaut kas ir noticis tieši pēc šiem, un tie gadījumi ļoti daudz. Nu redziet. Bet jums ir skaidrojums, kas tas varētu būt? Man noteikti nav skaidrojuma par katru konkrētu suni, kāpēc, kas viņam ir noticis. Un to iemeslu var būt ļoti, ļoti daudz. Es pat esmu ticies ar Danilāna kungu, kas ir, kā saka, cilvēku dakteris un pārzina šo lietu. Un mūsu saruna man personīgi likās ļoti interesanti. Un Danilāna kungs skaidri un gaiši teica, ka viņš nevar pateikt, kāpēc šī slimība un kā viņa, teiksim, precīzi rodas dzīvniekiem, suņiem šī gadījumā. Bet viņš var precīzi pateikt, ko viņš arī teica, ka cilvēkiem šādas barība vada slimības nekādā veidā nerodās no barības. No kā? No stresa? Suņiem stresa padaudz? No es nevaru jums atbildēt, no kā. Un tāpēc mēs esam piedāvājuši, un arī tukums ir piedāvājis papildus līdzekļus, lai varētu turpināt šos pētījumus. Mums ir bijis vairākas tikšanās. Es saprotu, ka notiek gan Amerikā, gan Eiropas laboratorijās. Kā jūs noteikti no preses ziniet, tad ir daži vetārsti, kas praktizē tieši ar šiem mīļdzīvnieciņiem, ka šo, nu, varētu teikt, tādu lielu kampaņu ir uzsākuši. Nu, es, protams, publiski to nevaru teikt, bet atkal otrai pusē ir argumenti pretī, kāpēc tas notiek un kāpēc tas nenotiek. Kā jūs redziet, arī ļoti lielas mums diskusijas ir par čipēšanas jautājumiem. Tikko ministru kabinetā tur bija karstas un vētrainas diskusijas. Tā arī atlikta, bet nē, nu tā nav atlikta. Suņu, es domāju, čipēšana. Ir pieņemts lēmums, ir atlikts līdz 1. janvārim, un tā tas arī notiks. Notiks noteikti, bet nu,
Nu, labi, es jau varu pateikt. Nu, apakšā mēs vienkārši, es arī personīgi redzu, ka tas viss ir saistīts tomēr ar zināmām tādām, varētu teikt, biznesa lietām un naudas lietām. Proti. Nu, viennozīmīgi, kā vienā gadījumā, tā otrā gadījumā. Es nevaru nosaukt uzvārdus, kuri tirgo kādu barību, kuri netirgo kādu barību, ko dara privāta prakses vetārstiem, aizejot pie viņiem, ko tu tur var arī bez vetārsta pakalpojuma vēl iegādāties pie viņiem un tā tālāk un tā tālāk. Tā kā tas jautājums nav tik vienkāršs, tāpat par čipēšanu. Tad, kad mēs piedāvājam, ka varēs... Jūs uzskatāt, ka tie robežsargi, kas pārtrauc līgumu un saimes deputāts atslēņš, saka, viņš arī barojas ar to, ko un pēkšņi abi divi ir saslimuši. Nu, abi divi ar sunīti kopā, gan jau, ka nē. Gan nu, divi sunīši, nē. Jā, redziet, man laikam šī gadījumā būs jāsaka tā, ka kamēr nebūs laboratoriski pierādīts, ka tiešām šī varība ir kaitīga, es noteikti neteikšu nevienā vietā, ka viņa ir kaitīga. Šobrīd tātad jau šobrīd visas analīzes, kas ir ņemtas no barības, ir pārbaudīts uzņēmums. Vairāk kārtīgi ir brauktas PVD tieši uz uzņēmumu pārbaudīt tehnoloģiju. Ir pārbaudīta pati barība, kā es jau jums minēju, ne tikai Latvijā, bet arī iespējams nepilnvērtīgs ir pārbaudes, to arī teikuši. Nu, redziet, nu tā jau mēs vienmēr varam runāt, ka kaut kas ir nepilnvērtīgs. Matemātiķis Andris Ambainis ir teicis, ka sunim, kas ēd dogoru, ir saslimt nevis 23, bet 63, 115 reižu lielāks. Viņš ir aprēķinājis, es savu suni ar dogoru nebarotu, saka matemātiķis. Jūs barojat savu suni ar dogo? Es savu suni esmu vienu maisu nobarojis ar dogo, nekādas izmaiņas neesmu konstatējis. Jā, man ir suns, es esmu tieši pamēģinājis, vienu maisiņu es esmu izbarojis. No es speciāli pēc šīm ziņām? Jā, pēc šīm ziņām, tad, kad tas notika. Jā, atkal te ir diezgan daudz, ko Duklo kungs saka, protams. Atkal kaut kādā mērā viens, jā, jūs redzējāt, viņš tur arī mēģināja pajokot vienā brīdī, tur abi kopā ar suni, viņi tur esam nedomāja visu un tā tālāk, kas viņam droši nāk arī no diezgan mērēcīgi mērī treniņi, bet jūs jau arī slaido rakstat, viens cilvēks raksta, ka viņš, nu, ir kā šis te laboratorijas, un viņš saka, rekur, jo laboratorijas neko nav atradušas pagaidām, jo tā es secinu, ka nekas īsti nav. Nav svarīgi, ka ir kaut kādi, nu, diezgan liels gadījumu skaits ar suņiem, kas ir sasimuši, bet mēs esam uztaisījuši kaut kādus testus, un esam izturējuši ļoti daudz naudu, un mēs neko neesam saicinājuši, tāpēc, nu, mēs kā ministrija, es neiešu un neko nedarīšu. Nu, tas ir tikai tas viņa arguments. Protams, kaut kādā mērā, it kā tu vari saprast, ko viņš to mēģina pateikt, bet no otras puses viņš arī, nu, veicina šo te nenoteiktību, vai mēs jau līdz galam nezinām. Mēs nezinām, kas ir noticis ar katru konkrēto suni, es nezinu, kas tam deputātam tur notika, es nezinu, kas tajā robežsardas gadījumā notika, tur vajag būt visādi dažādi citi faktori. Nu, mums nav šī pārliecība līdz galam, lai kaut ko darītu, ir tas, ko viņš mēģina pateikt. Jā, otra lieta ir Danilāns, ir kaut kāda arī autoritāte. Danilāna kungs ārcilvēku, viņš saka, ka tā nebija līdz ar to. Nu, arī rekordkots eksperts saka, ka tas tā nevarētu būt. Līdz ar to, nu, mums te, par ko mēs vispār runājam, tad, jā, norisās no tēmas, es īpaši akcentētu to, ka viņš, nu, ir šī te atkal kaut kāda biznesa sazvērstība teorija, tur atkal mēs jau zinām, kurš šo ir pasūtījis, es to publiski neteikšu, bet re, kur ir kaut kādas citas diskusijas, kur ir tās pašas intereses, piemēram, suņu čipēšana, nu, piemēram, kaut kas cits, un atkal kaut kādi fakti, ir biznes, tas, kā viņš to nosauc, ir tikai tur viens biznes cīnās ar otru biznes, noteikti domā par kādiem konkrētiem konkurentiem, un atkal vēl viens veids, kā tur rada nenoteiktību, kaut kādu tādu plašāku sazvērstības teoriju mēģina tajā visā pateikt. Iepriekšējā piemēra, es te citu, jā, arī tas otrs komentārs, ko es saņēmu, bija, ka kā Nils Uškals viena laba lieta, ko viņš izdarīja, ir, nu, te mēģināja radīt to iespaidu, ka liela organizācija, tad skandāli ir neizbēgami. Viņš tā pasaka, nu, ko jūs domājat, liela organizācija, tad 25 tūkstoši cilvēku, tāds budžets tā tā, ka mums nebūs skandāli, nu, mēģinot normalizēt to, cik lielā mērā varbūt kaut kas saslimst ar korupcijas, pārvaldības skandāli, cik tas ir izplatīti un cik tas ir okay. Jā, varbūt bija vēl kaut kas par Duklo, piemēru, laikam, ka komentāros īsti nekas nav. Ja jums ir kāds jautājums, starp citu, par ko jūs man gribētu uzdot, droši varat ierakstīt komentāros, es varu brīdī mēģināšu atbildēt pašās beigās. Es domāju, vēl pēdējais piemērs, ko mēs varam kopā noskatīties, atkal ielikšu slaido linku, kur jūs varat atbildēt, ierakstīt lietas, ko jūs pamanāt. Šis ir Aldis Gozins, tā pati intervija, ko mēs agrāk skatījāmies,
Un šeit tas konflikts vai tas skandāls ir par to, ka Aldim Gozumam nedos pielaidu valsts noslēpumam. Vai tajā laikā vēl nezināja, ka viņam nedos laikam, bet pirmšķietam pateica, ka ir nepieciešama plašāka pārbaude, un tagad viņš argumentē par to, kāpēc viņa prāt, nu, tas valsts pielaidu došanas process valsts noslēpumam, kāpēc viņš ir sabojāts un kāpēc viņam liekas, ka viņš ir vērsts tieši pret demokrātiju. To nevar izdarīt vienas dienas laikā. Nevar izdarīt. Bet, redz, akurāt, kā Maizīša kungs saka, nu nevar ātri vienas dienas laikā pārbaudīt, vai Gozumam dot pielaidu valsts noslēpumam vai nē. Un tas izklausās loģiski. Valsts pārvaldē un politikā Gozums nav bijis, nu, ja neskait aizvēsturiskus laikus pagājušās 10 gadus vidū, tātad pa viņu mums failu nav, informācijas nav, viss kaut kas jāpārbaudīt. Tas ir pēcdienas, kuram nav failu par premjera amata kandidātu, kurš par tādu ir nosaukts jau šī gada maijā. Nav pienākums pēcdienestiem taisīt tādas failus. Es domāju, ka pēcdienestiem ir pienākums pārbaudīt. Nav, tos, kurā likumā tas ir ierakstīts? Tas nav. Ir pēc būtības. Pēcdienestiem ir pienākums pārbaudīt to, lai caur demokrātiskam procesam neiziet, piemēram, Krievijas spiegi. Sakiet, tas, ko es gribu par Maizīti, tas man ļoti patīk šis temats, ko es gribu uzsvērt vairākas lietas. Es domāju, ka Maizīša kungs ar vienu vairāk un vairāk ieslīgs pretrunās. Un vai jūs pretrunas, arī Maizītim vīrusu kaut kādu tagad pierakstat līdzīgi attīstībai? Jā, es domāju, ka tas vīrus ir nespēja izlasīt šīs iestādes nosaukumu. Un tas nosaukums ir Satversmes aizsardzības birojas. Uh-huh. Un kas tad ir tie? Un ja nedod Gozumam pielaidēs, neaizsargās Satversmes? Jā, nepaklausies. Tie grāli, kas ir jāaizsargā Satversmes aizsardzības birojam, pirmām kārtām ir Satversme. Un pareiz. Satversmē, kas tad ir rakstīts? Latvija ir demokrātis republika, tātad demokrātija. Otra kārta, suverenā vara pieder Latvijas tautai, tātad nevis Jānim Maizītim, bet Latvijas tautai. Pareizi. Un tāpēc faktiski, jādod Gozumam pielaidu? Es, uzreiz. Vēlams automātiski. Nē. Jānim Maizītim ir pirmkārt jāievēro tas, ka viņš nav augstāks ne par Latvijas valsts prezidentu, ne par Latvijas tautu. Un demokrātiskā procesā, aizsargājot Satversmi, nevar rasties situācija. Un tā nav nevienā valstī, ne kaimiņos, ne attīstītā pasaulē, ne Igaunijā, ne Lietuvā, ne Francijā, ne Vācijā, ne Amerikā, ne vienā Eiropas Savienības valstī, ne vienā, ka vienas spēcdienesta vadītājs iejaucas politiskajā procesā. Un tad pastamies no otras puses. Vai Aldim Gobzemam nevajadzētu būt tik tolerantam, ka viņam vajadzētu saprast un drusku respektēt, ka vienā neatkarīgā valstī valsts suverenitātes sastāvdaļa ir valsts drošības sastāvdaļa. Un ja valsts drošības interesēs nepārbaudē visus viņa sakarus, visus viņa darījumus, visus iespējamos cilvēkus, kas viņu varētu ietekmēt, varbūt šantažēt, varbūt kompromitēt, tad patiesībā jautājums nav par viņu, jautājums nav par Maizīti. Jautājums ir par šīs valsts drošību. Šīs valsts drošības, domāju, ka mums jāskatās ir pagātnē. Ja? Un šeit nevajag, es domāju, ka nevajag teātri arī spēlēt. Ja mēs salīdzinām par šīs valsts drošību, un ministrus un ministra prezidentus, kas ir ieguvuši pielaidu valsts noslēpumam, uzreiz Andrus Šķēli, Ainars Šlesers, Indulis Emsis, Aigars Kalvītis, Latvijas gāzes vadītājs, Guns Ulmans, kas sēž ložā ar savu. Jūs jaucat divus dažādus laikmetus pa burzmu. Kāda starpība? Ir liela starpība. Jūs neredzat starpību starp 90. Gadiem un Latviju, NATO un Eiropas Savienībā? Tātad, par NATO parunāsim. Erdoganam ir pielaida NATO noslēpumiem. Ir. Trumpam ir, vai Konti ir, vai Orbānam ir, Polijā ir. Kāpēc jūs un savu salīdzināt ar šiem vīriešiem? Jautājums ir tikai no argumentācijas viedokļa. Vai šajās valstīs, visās manas nosauktājās un citās arī, vai Makronam, Merkelē, vai jebkurā valstī ir situācija, kurā pēc nominācijas, kāds pēcdienas vadītājs sniedz intervijas presē, lai teikt, ka viņš pusgadu pārbaudīs. Bet varbūt, viņam, ka šais pēcdienas valstīs viņi nenonāk līdz tādai viņam, situācijai. Jā, ir īpaši ņemot dažus faktus, kur... Jā, teicu nopauzēju, jo īstenībā nu šī tad diskusija tur aiziet 25 minūtes. Jūs jau viens no jums raksta, ka viņš būvē savu uzskatu, kas, nu... kas atsaucas svarīgām lietām, bet kam nav sakara jautājumu. Jā, jūs padomājat nu, par to veidu, kā viņš uzbūvē to argumentu,
kā viņš būvē, nu, šīs te premises liek kopā main tik līdz secinājumam. Tās premises ir par, nu, lietām, kuras lielākā daļa cilvēkiem piekristu, ka tās ir svarīgas lietas, tur satvērsmes, atvērts panti, valsts ir suverēna un tā tālāk. Un viņš mēģina šīs te lietas sasaistīt kopā ar to, ko dar Jānis Maizītis, kas rīcībā, nu, viņā likumā definētā funkcija, ka viņi pārbauda to, vai Eldim Govzumam dod pielaidu valsts noslēpumu. Un viņš mēģina šīs te lietas kopā sabūvēt, Un paveikt, nu, ka šī ir iejaukšanās surunā demokrātiskā procesā, līdz ar to, nu, man Aldim Gozumam, tā kā, nu, tas, ko viņi dara, nedos man pielaidi, ka tas ir tur pretiesiski vai pret valsts interesēm un tā tālāk. Bet jūs jau redzat, ka Domburs, viņš tā diezgan veiksmīgi uzķer to, ko Gobzins mēģinās izdarīt un nostopēt diezgan ātri, viņš pasaka, un tāpēc Govzumam ir jādod pielaidi, un vēlams automātiski, ne? Un viņš Govzums saka, nē, un tad viņš atkal mēģina kaut ko runāt par šīm lietām. Jo, nu, tas arguments pēc būtības ir tāds, tas arguments, ko viņš mēģināja uzbūvēt, ir šīs te lietas, surunā vara, un secinājums vai apgalvojums, Aldim Govzumam ir jādod pielaidi noslēpumam, un tas arī viss. Vēl, nu, atkal te vairāk runa par Domburu, bet arī tas, kā viņš tika galā ar tām citām lietām, ko Aldis Govzums teica, piemēram, kad Aldis Govzums teica, ka viņš, nu, ka, par kas tur bija, piemēram, kad Aldis Govzums, labi, es jau piemiršu, bet, nu, bija, jūs redzējāt, bija kaut kādas citas lietas, ko viņš pasaka, un Aldis Govzums, Domburs viņam uzreiz tā kā atšāva atpakaļ, un diezgan veiksmīgi viņu nostupēja, tā diezgan paralisti noši, tā, ka viņš nevarēja vienkārši runāt lietas, ko viņš gribēja runāt. Jā. Varbūt cilvēkiem, kas skatās, kas mums tagad vēl pāris cilvēku pieslēgšanas, ir kāds jautājums par to, ko mēs redzējām šodien? Vai vēl kāds komentārs par Govzumu? Labi, laikam, ka vairāk jautājumi īsti nebūs. Nu labi, šomēr laikam tagad neskatīsimies, bet pēc jau pusdeviņi, es biju solījis stundu, bet laikam nedaudz aizrunājos ar pārāk daudz piemēram un pārāk daudz sevi smuldēšanu. Tad, nu, ko mēs vispār šodien darījām? Tā pamata ideja bija apskatīties uz to, vai mēģināt atpazīt konkrētas lietas vai metodes, ko politiķi, cilvēki, kas uzstājās publiskajā telpā, eksperti, ko viņi izmanto. Gan metodas, kas saistīts ar argumentāciju, argumentu uzbūvi, loģiku, empiriskiem pieejamiem faktiem, gan metodas, kas saistīts ar komunikāciju, kā tu pasniedz informāciju, kā tu runā ar žurnālistu, kā, cik tu esi labs publiskais runātājs, kā tu sevi padari cilvēcīgāku kā politiķis, un arī kaut kādā mērā ar politisko kontekstu, tīpaši, nu, tas sazvērstības teoriju jautājums. Un tā ideja, vai tā būtība, vai tā galvenā tēze ir, nu, ja jo vairāk tu esi redzējis, kā šādas metodas izmanto, jo vieglāk tev būs viņas atpazīt, ka tu pats skatīties, mēģinās analizēt un izvērtēt informāciju, kas izskan publiskajā telpā. Lai tikai iedot to ātri tādu kopsavilkumu, tu viena lieta vai standarta lieta, ko dari, ignorē jautājumu, izvairies no nērti jautājumu, uzdot kaut kādus pretjautājumus, nu, tā kā Bondars darīt tur vai ne, un tu taču nezini, kas notiks, izteikt komplimentus vai kritizēt intervētāju, ar ad hominem uzbrukumiem, saukt intervētāju vārdā, pateikt, ka viņi labi ir sagatavojušies un tā tālāk, atkārtot tās tēzes vai vien to pašu ļoti labi noformulēt to apgalvojumu vai kaut kādu, nu, plašāku tekstu, ko tu gribi pateikt, no fakta zilonis, ja, nu, no viena fakta kaut kāds pārsteidzīgs vispārinājums, tā kā Jānis Ošlais darīja par Eiro vai tā kā otrā piemēram, kur bija Didzis Šmits, maksimāli pārspīlēt kaut ko ar slideno nogāzi, uztaisīt tādu slideno argumentu vai uztaisīt tādu spēcīgu pārspīlētu analoģiju, izmantot savu personīgo pieredzi un stāstus, tā kā Burovs, kurš stāstīja par savu gadījumu ar bērziņu, vai personīgā pieredze arī Dūklavam, kur viņam bija suns, un viņš pabroja suni, un tam sunim nekas nenotika, līdz ar to, nu, viss ir kārtībā. Radīt nenoteiktību, kā par homeopātiju, tā par klimatu pārmaiņām, tā arī par Ilmārim Šēvic, arī varbūt krimināliet, mēs īsti nezinām, kurš šo te pasūtīja. Un sazvērstīs teorijas arī, kas bija par Ilmāru Šēvicu, vai arī, nu, Nilu Ušakovu sazvērstīs teoriju, vai arī īstenībā tajā Domburu intervijā ar Aldi Govzumu, tur vēlāk arī viņš taisa sazvērstības teorijas ar citām politiskajām partijām, kas draudzējās ar Maizīti un kas ir šo pasūtījušas un tā tālāk. Tā kā, nu, tas arī kaut kas, ko jūs varat pamanīt. Es ceru, ka
nostoties pēc šīs darbnīcas, jūs biežāk pamanīsiet šīs lietas tajās politiskajās debatēs un intervijās, ko jūs skatīsieties, jūs tam pievērsīsiet uzmanību un varbūt pamanīsiet arī kaut kādas citas lietas, ko mēs šodien nepaspējam apskatīties. Jums ir kaut kādi jautājumi, droši rakstiet man, droši varat ierakstīt komentāros arī šeit vēlāk, kad jūs skatāties šo te darbnīcu un es mēģināšu jums atbildēt. Tā kā šodien laikam paldies visiem, kas noskatījās un līdz nākamajai, ko domā darbnīcai.